šis pēdējais laiks ir pavadīts diezgan nopietni un diezgan daudz. Ir rakts, ir lasīts, ir pētīts, ir skatīts, ir studēts, ir visādā veidā. Un ir tāds sakopojies diezgan liels materiāla apjoms, tā var izteikties. Ko mēs jau teicām, ja, ka faktiski es cenšos pētīt un skatīt trīs tāds galvenos reliģiskos centrus pasaulē. Viena bija Jeruzālēm pašā sākumā, tad mēs paskatījāmies kaut ko par Meku. Diezgan liezoša informācija, kā es uzskatu. Un tā trīns kārtībā stāv Vatikāns. Un es gribētu vienu lietu, varbūt pirms es sāku šo te tēmu. Ir viens tāds teiciens, ka vienprātībā esošie strīdās par niansēm, bet pretinieki par galībām. Es gribētu, lai mēs saprastu vienu lietu, ka mums nevajag, mēs esam Dievu staigājušais, elpojušais templis, dzīvais templis. Un bieži vien mūsu apziņā faktiski atrodas citi elki. Kaut kādi citi elki, kas traucē domāt dievišķi, kas traucē domāt brīvi, vienkārši, skaidri. Jo ziniet, par ko mums visvairāk ir jāfana? Mums nav baznīca jāpārvērš par elku. Vienalga, vai tā ir tradicionālā baznīca vai brīva baznīca, nav jāpārvērš viņu par elku. Mācītājs arī nav jāpārvērš par elku. Viņi tikai Dievu kalpi, caur kuriem Dievs tā teikt vai nu runā vai attiecīgi darbojās un tā tālāk. Nav. Šī elkdievība no mūsu apziņas ir jāsvītro ārā. Es saprotu vienu lietu, mums visiem jāiemīlās patiesībā. Visiem mums ir jāiemīlās patiesībā. Un tai patiesībai ir sirds. Un tā ir Jēzus sirds. Es saprotu, ka viena lieta mēs patiesību varam iepazīt tik lielā mērā, cik lielā mērā mēs esam pietuvojušies Jēzum Kristu. Ja cik lielā mērā esam svētījušies, ja iegremdējušies Jēzu Kristu, faktiski viņa sirdī, lai saprastu, kāds viņš ir pēc būtības. Un es uzskatu, man neinteresē šī gadījumā, vai tā baznīca ir pareiza vai tā baznīca ir nepareiza. Tas nav tas jautājums. Man ir svarīgi studēt un iepazīt patiesību. Iepazīt patiesību. Patiesība ir tikai viena, patiesība ir absolūta un patiesība ir personificējusies Jēzu Kristu. Un tā personība saucās mīlestība. Te nekas netiek runāts aiz naidu, es runāju pilnīgi mierīgu sirdi, un tas ir jāsaprot. Bet pēdējo laiku, arī būtiski šodien, tā teikt, nesen no nedēļas divas vai kā, tas ir maksimālais, ja, ir notikumi, kas faktiski visai pasaulē parāda, kā rīkojās cilvēki, vadītāji, garīgie vadītāji, un tas ir acīm redzams, ja tu var to attaisnot tikai pie tāda nosacījuma. Pie tāda nosacījuma, ja tu nepazīsti patiesību par šo, te teiksim, konkrēto aspektu. Patiesība ir jāpazīst. Man nav svarīgi, kādā veidā Bībeli traktē to cilvēki vai kā tam līdzīgi, vai ko es pats varu izdomāt par šo te vārdu. Man ir svarīgi, lai šo vārdu māc pats Dievs, un tas mums ir visiem svarīgi. Un kā svaidījums mums māc, tā arī attiecīgi palieciet viņā un tā tālāk un tā joprojām. Tā kā man nav, kā Kristu Valtons teica, man nav jāiestāsta nekas. Jā. Man cilvēkus ir vienkārši jāiedrošina un jāiedrošina. Nu, lūk, un faktiski tāpēc es gribu visu paskatīties tādā, cik lielā mērā es saprotu patiesību, cik lielā mērā es šo patiesību esmu iepazinis. Un no šīs platformas ir paskatīties uz procesiem apkārt, kas saucās kristīgā telpa, kas saucās kristīgā darbība, kristīgā dzīve, kristīgā tradīcija, gribat un vispār ar ko faktiski. Es teikšu tā, ja, jo vairāk tu grimst iekšā patiesības atziņas, teiksim, meklējumos un dziļumos, jo šokējošāks ir viss tas, ko tu redzi baznīcās. Jo šokējošāks. Es uzskatu, ka baznīca ir ļoti daudz piemēslots, vienkārši piemēslots ar mēsliem, ja? Kas ir absolūti nebibliski, ko Bībelē vispār atrast nav iespējams, un tāpat laikā baznīcā tas neskat pēc vieta ir atradis. Un cilvēki tam tic, un cilvēki tam lietas ceļus tur priekšā, un vēl kaut kā, un tie ir atkal kā tie elki, tādi fiziski taustām elki, vizuāli redzami elki, ja? Kas ir baznīcas sienās un tā tālāk. Ja? Un tie elki reizēm ir šausmīgi. Es vakar uzgāju, teiksim, vienu tādu bildi saiti, ja, kad mēs pieskarsimies kaut kad, es nezinu, vai tas būs šodien, par jezuītiem. Tāpēc, ka jezuīti ir Vatikāna, tā teikt, inteliģents elite, ja, intelektuālā elite. Un tos skaldrus, ko es tu redzēju, to dokumentālo skaldrus, ko es tu paskatījos un pavēroju, viņi bija šokējoši, teiksim, baznīcā, tu ie iekšā, un visi dizainēts ir noklāts ar miroņu kauliem. Gan griesti, gan sienas, viss ir vienkārši galvskausim kauli, un tu iekšā vienkārši kā tādā baigā kapsētā. Ja? Tā kā vienmēr sākot intelektualisms bez Dieva ir sātanisks, es ļoti atvainojos. Intelekts bez Dieva ir sātanisks, ir demonisks, kā Bībala to saka. Un līdz ar to mums arī tas ir jāņem faktiski vērā. Es neesmu nekad atļāvies, godīgi sakot, šīs tēmas tā ļoti aizskart tā tieši, ja? Jo es saprotu vienu lietu, kad tu pieskaries tādām jūtīgām vietām kā reliģija, tad, godīgi sakot, ir viena lieta, ka cilvēki vai nu būs apskaidrot un viņi attiecīgi atsauksies šīm te atziņām. Iepšu taisni otrā, tu viņos sintezēsi naidu.
Jo tad, kad pietrūkst argumenti, tad tiek palaistas rokas un akmeņi lido. Bet es saku vēlreiz, ja tu mīli patiesību, tev nav par ko satraukties, jo viss tajā ziņā ir ok. Te ir tā, kur nu man palika. Te ir rakstīts tā. Bet jums sirdī ir ugunis kaudība un ķīla, tad nelielieties un nemelojiet pret patiesību. Tāda gudrība, kas nenāk no augšienes. Tāda gudrība nenāk no augšienes, bet tā ir pasaulīga. Tā nav dievišķa, tā ir demoniska. Tā kā ir demoniska gudrība, un es saprotu vienu lietu, ka šajā režīmā pamatā dzīvo visa pasaule, tāpēc, ka pasaule principā ir bezdievīga. Un tas ir interesanti, ja, ka baznīcā ir atradušās šķirbas, ja plaisas, kurā pasaules ugunis var ielīst iekšā un maitāt gaisu. Un faktiski uzstādīt savus kaut kādus, es nezinu, iedvesmotus, kaut kādus spirutētus, ja tādus, teiksim, nu, soļus, ja, lai faktiski cilvēki rīkojas absolūti idiotiski, es pateikšu tā. Ja. Un rauj iekšā tajā visā 100 tūkstošus un pat miljonus. Ja. Pirms es sāku, ja, es gribētu arī, ja viss es jau sācis, nu redziet, es gribētu tādu tekstu pateikt. Es vēlos būt sadzirdēts. Tagad, kad es runāšu, es vēlos būt sadzirdēts. Teiciens ir tāds, ja es zinu, ko es saku, bet es nezinu, ko jūs dzirdat. Mēs esam dažādi cilvēki, ar dažādu iekšējo noskaņu, ar dažādu atziņu skaidrību, ar dažādiem dziļumiem un tā tālāk. Mēs neesam vienā plaknētā tiek smērējam vai liekam. Mēs esam dažādos augstumos, mēs esam dažādi apgaismoti. Bet ir svarīgi turēt šo te garīgo ausi vaļā, lai mēs sadzirdētu tās dziļās skaņas, kas nāk no Dieva sirds. Es vēlos būt sadzirdēts, tāpēc jums būs jāklausās ar sirdīm, nevis ausīm. Jums ir jāsaklaus tā sirds, kas manī tur ir, kas runās par šīm lietām, un jāieklausās šajos te dziļumos. Mums vispār, ja mēs gribam saglabāt attiecības, mums ir jādzird cita sirds. Tas ir ļoti svarīgi un būtiski nepazaudēt cilvēkus, ir jādzird cilvēks iekšē. Pēc tām frāzēm var stāvēt konkrēti sirds noskaņojums. Frāzes varbūt būtu pareizas, bet sirds ir nepareizas. Varbūt frāzes ir nepareizas, bet sirds ir pareizas. Tā kā visi šitie momenti. Sirds izšķir visu. Un ja mēs esam sirds eksperti, tad ir ļoti labi. Tad mēs esam trāpījuši tā teikt mērķi un varam draudzēties tālāk. Tāpēc mīlēsim patiesību. Tas ir Jēzus Kristus. Iepazīsim šo patiesību. Tas ir visu Dieva bērnu uzdevums. Iepazīt patiesību. Patiesība nāk no augšienes un viņa arī tā teica Svētajā garā, tāpēc, ka Svētais gars saucās patiesības gars. Un ziniet, ja draudzēs, ja tradīcija, teiksim, vidē, Svētais gars ir ar izteiktu deficītu pakāpi. Ir maz Svētā gara, par Svēto gadu nerunā apiet šo jautājumu tā tālāk. Tad es saprotu vienu lietu, ka patiesības garam, kā tādam, ir mazas iespējas pārliecināt cilvēks par patiesību. Ir deficīts, ir limits. Tāpēc, ka cilvēkskais faktors ir pieteicis sev kā viszinošu, jau kā viņš te sapratīs un kā viņš te mēģinās interpretēt Bībeli un tā tālāk un tā projām. Es nevaru interpretēt Bībeli patvaļīgi, es neesmu apgaismots, es šiem tekstiem nepieskaros un es viņus neaiztieku un neizdomāju pasacījums. Man tas nav vajadzīgs. Tas nenozīmē to, ka nav tā, ka es nekļūdos. Es kļūdos arī atziņā. Tāpēc, ka tu rakstīts, ka nepilnīgi mūsu mācība. Nu, iespējams, ka pilnība ir pilnība, tas ir skaidrs, ja, bet nepilnīgi mūsu mācība, tā skaitā arī manijā, un tā skaitā arī Romas pāvesta mācība ir ļoti nepilnīgi, es teikšu tā, ja. Un tā, protams, kaut kāds atziņas tur ir, par to nav runa, ja, bet paties, mēs visi esam, tā teikt, nepilnīgi cilvēki, kas, principā, cenšos saprast pilnību. Nākamais es pagājušajā reizi runāju par tādu lietu, mēs runājam par to, ka lūki bija 400 pravieši, kunga pravieši, 400. Kas nostājās Ahā pusē, kas faktiski Bībelē tiek raksturots kā ļaunas cilvēks. Viņš bija Izraels ķēniņš un faktiski 400 cilvēku, šī tāda blice, ja, faktiski ņem un ietekmē cilvēks ar savu pārliecību. 400 cilvēku. Un faktiski aizstāv Ahā interesi. Un ir viens Miha, ja, kas attiecīgi tikai viens kā pirks, ja tā izteikties. Bet kas ir svētā gadā acīmredzot iedvesmots un saņem patiešām vārdu no debesīm, viņš ir absolūts mazākums. Un tāpēc man ir jautājums, kas tev pārliecina. Tev pārliecina melīgs vairākums, ja ļoti vienpersonisks mazākums. Ziniet, kas man pārliecina? Man nepārliecina proporcijas. Nav svarīgi šī gadījumā proporcijas, kur pusē tu nostāsies. Pasaulē tendence demokrātiski nostāties vairākuma pusē. Mums ir jāpazīst svētais gars. Viņš ir viens, kas vienīgais ir tiesīgs pārliecināt visu tautu kā tādu. Un tāpēc es saku vēlreiz, ja es klausīšos 400, un es nesadzirdēšu tur svētā gada balsi, man nav vajadzīgi, lai varbūt tie teksti ļoti pareizi. Es paklausīšos tur, ko runā, varbūt atsevišķi cilvēki, bet viņi iedvesmot svētajā garā, un es zinu, viņi man sirdi pārliecinās, tāpēc, ka Dievs man personīgi pārliecina.
Dievs manās lūkšanās ir manās attiecībās ar Dievu pārliecina par saviem nodomiem, par sevi pašu. Tagad redziet, mums atkal šajā ziņā būtu jāsaprot. Un tāpēc, kad es klausos vienu runu vai otru runu vai tradīciju cilvēku, tradīciju baznīcās piedāvāto vēl kaut kur ortodoksijā, kur vai kaut kā tam līdzīgi, es gribu sadzirdēt savu tēvu balsi. Es gribu sadzirdēt savu tēvu balsi. Vai es tur dziru to ar šiem pareiziem tekstiem vai nepareiziem tekstiem, es sadzirdu Dievu sirdi vai nesadzirdu. Ja es viņu nesadzirdu, tad būtībā man nekas nepārliecina. Man nekas nepārliecina. Savā laikā bija tā kompjūtera problēma, ka 2000. Gada tā mība, ja, kad gadsimti, kā saka, gāzās uz nākamo pakāpi, tā izteikties. Un tad baznīca sašķielās it kā savos viedokļos. Vien bija to, ka, teiksim, tad viss būtu baigā sviestā, tur viss atslēgsies kompjūteru un tā tālāk, un būs vienkārši, nu, traki, vai ne? Pat nesagaidīs trešo pasaules kārjā, visi ies vienīgi tā, ne? Un es toreiz klausījos ar sirdi, un bija autoritātes, kas runāja konkrēti šādās te pozīcijās, bet man tie cilvēki kaut kā nepārliecināja, kaut gan es tās autoritātes ļoti cienu. Kā Copeland, Rick Renner un tā tālāk, ja? Bet viņi man nepārliecināja. Joyce Meyer, kuras ļoti mīlu, ja? Kā mās nepārprotiet, ja? Tā. Un tad es pats sēdos pie rakstiem, mēģināju saprast šo situāciju, un ziniet, man viņi tā uzjautināja, ka es ieraudzīju. Es braukāju kaut kur pa pagastiem, tā teikt, klusos stūros, ja? Mēs pārvietām tos dievkalpojumus par tādām jautriem notikumiem, saprotiet, viss skatās ar tādu optimismu 2000. Gadu, kā saka, nu, posti, ja, un tāpēc, ka kaut kādā veidā bija tāda pravietas skaidri par šīm lietām. Tā kā es saku vēlreiz, ja man arī jūs te nav jāpārliecina ne par ko, vienkārši klausieties ar sirdīm un lietas notiks. Bībala nepārtraukt kaut kādā veidā, faktiski izdala nepārtrauktā, nu, kā mēs pagājušajā reiz teicām, ir tāda jēdziena bipolārs un dipolārs. Bipolārs, tas nozīmē, tie ir vienādi poli, dipolārs, tas nozīmē, tie ir poli, bet atšķirīgi pēc savas kvalitātes. Mēs pagājušajā reiz runājam par dipolaritāti zināmā veidā, kad mēs runājam par Ahabu un Ahabu praviešiem un Mihu, jā. Tās bija divas atšķirīgas pilnīgas kvalitātes. Bet šī polaritāte faktiski ir vērojama visu caur Bībelē. Visu caur Bībelē, mēs tos tekstus te jau pieminēju, tos piemēram es pieminēju, Un es teicu par Ābelu un Kainu, par Izmēlu un Īzaku, Ēzavu, Jēkabu, Jēkabs Izraels atputās attiecības, nu un tā tālāk, ja neīsta augums, īsta augums, miesa un gars, vecais cilvēks, jaunais cilvēks, akmiņainās sirds, mīkstās sirds. Nu es arī toreiz atļaus pateikt katolicisms, jeb ortodoksija un protestantisms un tā tālāk, farizeisms un kristietība un visi šie tie momenti. Visu laiku ir šīs te dualās lietas, un līdz ar to mums ir jāanorientējas starp šīm divām pozīcijām pavisam nepārprotami. Dievs ir tikai viens, tas nozīmē to, ka man ir tikai viena izvēle, un tajā ziņā es nedrīkst šaut garām. Man ir jāsaprot lietas, ja, un jāsadzīt, vai tās ir Dieva pārstāvētas, vai tas ir, teiksim, tikai cilvēciskā faktora, tā teikt, bīdīts un iedvestas. Ja. Es ir pats Dievs, faktiski pats Jēzus Kristus, zinām, veidā sev arī kā kaut kā apliecina cilvēcei polāri, tajā ziņā, ka viņš ir absolūts Dieva dēls, un viņš ir absolūts cilvēka dēls. Ja 100% viņš ir tāds, un 100% viņš ir tāds. Un tāpēc laikā, teiksim, mēs zinām, kas kam pakārtojās un kādā veidā faktiski viņa dzīve, saprotot, kas viņš ir, identificējot sevi kā Dievu dēlu un identificējot sevi kā cilvēku dēlu, viņš saprot kādā, un tāpēc ir piemērs. Ir piemērs, kā Jēzus Kristus dzīvoja, un faktiski viņš ir atklājis mums piemēru, lai mēs sekot viņu pēdām. Un Jēzus Kristus nekalpoja kā Dievs, viņš kalpoja kā Dievs svaidītājs un Dievs svētā gara vadītājs, šajā ziņā viņš faktiski šo cilvēcisko faktoru izcēla augšā kā sev klātesošu un jā, ka viņš tāds ir. Tāpat redziet, es tā padomāju, man ir viens tāds arī tāds spredīgs, tas būs kaut kad vēlāk, ka mēs to tāfeltētē bliezīsim augšā un tā tālāk, jā. Ir baznīcas, protams, dažādas, ir Ēģipts baznīcas, tūkstnešu baznīcas, pēc tam arī, kā saka, sadalīts uz pusēm, ir tā pirmā tūkstnešu daļa, otrā tūkstnešu daļa, un tad ir absolūtās zemes baznīcas. Tā kā baznīca kā tāda, Dieva tauta kā tāda, nav vienveidība. Protams, es saprotu vienu lietu, jo kad kristieši ir visur, un te ir jautājums, kad es neuzbrūku, nē, tas nav jautājums, kas vispār uzbrūku, es neaiztieku kristiešus vai nu pareizticībā, vai adventismā, vai katolicismā, vai protestantismā, es viņus neaiztieku, ja viņiem ir attiecības ar Dievu, tad viss ir āmen. Tikai tas, ko baznīca piedāvā, tas ir cits jautājums, vai var nostiprināt šos kristiešus, vai var nostiprināt un likt viņiem augt, vai teiksim, tas viss, teiksim, piedāvājums, garīgais piedāvājums konkrētās baznīcās ir garīgs, jeb šo emocionāls un dvēselisks, jā. Un tad virz tajā virzienā, vai nekā saka, ir emocija, jā, bet nav tā garīgā pārdzīva un tā tālāk, jā. Es to neaiztieku. Bet es saprotu vienu lietu, ja, ka principā nekas nav tā kritizējums un faktiski izvērtējums pēc būtības, nevis Dieva tauta kā tāda. Bet faktiski lūk šī te vieta, ja. Šī te vieta ir faktiski viskritizējumākā, viss faktiski analizējumākā un viss smalkāk preparējumā. Un tāpēc viņš saka, nekļūstiet daudz par mācītēm, jūs nonāksiet grūtākā tiesā.
Tā kā man arī šķērēs un man te filtrēs un tā tālāk. Un ja es atļaujos kaut kādā veidā nostāties patiesīs pusē, varbūt pat mazākuma pusē, bet man tā pārliecība ir tik stipra, ka es nevaru to nodot. Es nevaru to nodot. Es būšu šajā pusē kaut vai, ja, kā saka, tie gāzīsies visu tonnām aknē. Bet es domāju, ka tik traki nebūs, tāpēc, ka godīgi sakot, starptautiskajā internetā ir pieejams tiešām ļoti, ļoti, ļoti analītiski labi, labi, labi tādi, tādi kā saka, nu, gan spredi, gan mācības, gan, gan arī vēsturiskie, teiksim, aspekti un tā tālāk. Tā kā ir cilvēki, kas tagad runā, Dievs neklusē, Dievs ir atradis cilvēks, ar kuriem, kā saka, šīs lietas vēstīt, un lai Dievu tā būtu apskaidrot un tā. Par baznīcām runājot vēl, es saprotu, ka faktiski mēs varam viņus divus, tādos divos polos atkal gradēt, un man tā liekas, kad ir baznīca, Ābram baznīca un ir Abrahāma baznīca. Ir Ābram baznīca un Abrahāma baznīca. Tā ir atšķirība, protams, vai ne? Un tas nenozīmē to, ka, teiksim, es arī saprotu, ka šajā, kas saucās tāds, nu, mēs pretendēm tomēr uz brīvbaznīcas statusu, ja, ka mēs esam šeit brīvi cilvēki, pilnā evaņģēlija cilvēki. Tad es saprotu, vienalga, šeit ir kaut kur cilvēki vēl joprojām var būt ar tādām Ābram tendencēm, bet ir jau cilvēki, kas ir pārkāpuši šo te procesu, jau tagad viņi tā kā Abrahāma. Viņi gaida īzakus, viņi ir auglīgi ar īzakiem, nevis auglīgi ar izmēlēm. Izmēliskā darbība, ja šī te reliģiskā darbība nepārtraukt, ja viņš šis te humānisms, viņš šis te labdarība bieži vien un vēl visādas lietas, godīgi sakot, viņas ir ļoti, ļoti izmēlisks bieži vien. Tur ļoti maz, faktiski, ir nākās redzēt, ja šo te īzaka produktivitāte, ne, bet īzaka auglība kā tāda, kā rezultāti. Un redziet, ja mēs runājam par Ābram baznīci, par Ābram cilvēkiem baznīcām, vienalga, ja runā par kopumu veselumu kā baznīca kā tāda, tad Ābram baznīca, kurā gadījumā atražo Izmaēlus. Un Izmaēlu, faktiski, tu var ar viņiem čunčināties un ņemties. Bet ja tu tomēr slāps pēc Dievu, vien brīdī būs tāda satikšanās stunda, ka Dievs tev nosauks par Abrahāmu. Ja? Un tad brīdī tu saproti, vai man patīk tagad šis Izmaēls, vai es ar viņu čunčināšos, vai es vēl viņu barošu, vai es vēl viņam melošu, ka tu esi absolūtais dēls. Ko es tagad darīšu? Es patiesībā paskatīšos viņam acīs. Un man Bībelē, ja Dievs man saka, padzen. Tā ir ļoti agresīvs solis. Kādā ir jābūt cits pārveidē, ka man jāpadzeni savu radinieku, savu fatiski tuvinieku, ka man jāpadzen promi, kā saka šī gadījumā, Izmaēls. Un tagad ir jautājums, tas, ka mēs esam pieraduši gadiem pie kaut kādām konkrētām Izmaēla atražošanas, teiksim, lietām, vai mēs varam sasniegt to fāzi, ka mēs sakam, pagaidu, kaut kas, es laikam vairs neesmu Ābrams, es esmu Abrahāms. Man ir šī tik tālu. Es tev to nevēlos, ja? Un ziniet, ja es nevaru pazīt no baznīcas to, ja? Tad es eju prom. Man vienkārši negribas ņemties ar tiem Izmaēliem. Negribas, ja? Un tradīcija, godīgi sakot, visu laiku iepako un piedāvā Izmaēlus. Tradīcija visu laiku ir izmaēliska, nevis īzaksiska, ja? Tā ir atšķirība. Un redziet, ja jūs esat Izmaēls, tad faktiski jūs zināt, ka viņi bija absolūti rada ar Ēģipti. Ar Ēģipti. Un ja baznīca ir Ābram baznīca, tad godīgi sakot, pasaulē Ēģipte sāk līst iekšā. Un pasauliskā funkcija piesaka sevi reliģiozi un mēģinot attaisnot sevi savu klātbūtni, it kā tā saucamo garību. Un tāpēc šī identitāte, ja šie tie patības noteikšana ir ļoti svarīga un būtiska. Un es saprotu vienu lietu, ja tu principā neko nevarēsi saprast par Abrahāma dzīves veidu, par Abrahāma atražošanas spējām, ja tu vēl joprojām esi Ābrams. Ja tu vēl joprojām tā teities Īzakam, kā saka, čunčinies ar Īzaku. Tu vēl neesi iepazīmis Īzaku. Tu nezini, kā tas ir, kad nāk no augšienes. Tavā absolūta nespēka stundā, tavā pilnīgi absolūtā apcisumā atnāk viņš. Atnāk viņš un to tev spējas atražot Īzakus. Ja? Un tad kādam ir jābūt priekam, tad, kad faktiski manā nāvas brīdī, manā nomiršanas faktiski epicentrā, ja, te pēkšņi kaut kas notiek, ja, un es varu, kā saka, radīt bērns. Es varu radīt sev pēcnācējus un apsolījums tā teikt tek tālāk un turpinās tālāk. Un redziet, Izmaēls tā ir Ēģipte, ja gribat, tā ir verdzība. Tā ir verdzība. Un ziniet, tāpēc, lai uzturētu spēkā verdzību, tādās baznīcās ir daudz, lai šīs, teiksim, ir faktiski šī te klātesošā tendence manipulēt un spiest, un spiest, un spiest. Rēķinoties ar to, ka cilvēks nebūs tik prakšs un pateiks, nē, nekas neizies cauri, jā, es neiesaistos šajā lietā. Jā. Jo piekrītat, ja vieglāk ir pateikt, nē, vieglāk ir pateikt jā, nekā nē. Pareizi. Lai pateiktu, nē, tur jābūt izstājai. Ja pateikt, jā, es to darīšu, es nesaku, es esmu baigais prašūks, bet es atļaujos tomēr teikt nē. Ja, un tad tu redzi, vai tie pretreakcija. Vai tu esi gatavs saņemt spiedienu tādī brīdī, kad tu atsaki, ja? Kā tad tā? Tu nepalīdzēsi cilvēkam? Nē, nepalīdzēšu. Kā tā? Nepalīdzēšu, jā, nepalīdzēšu un viss. Viņam taču vajag iedot naudu, nē, nedošu, jā. Nē, nedošu, jā. Jūri, tas nav pareizi, jo tev ir jāizlūdz un tā. Par ko man te ir jāizlūdz? Ja es tam neesmu aicināts, es to neaiztikšu. Ko es te izlūkšu? Ko es te izlūkšu? Ko? Pārmaiņas viņā vai sevī? Kas tas viss ir, jā?
Tas ir spēles, ja? Tas vienkārši kaut kāds absolūti dumjas spēles, ja, kā mēs absolūti netaisos ne iesaistīties tajā nevisā neko tur kā. Izaks, lūk, ja, tie ir augļi, izmēls Izaks, tie ir augļi, manas ticības augļi. Man ceļa augļi, ja tā var izteikties. Ja. Izaks. Izaks, tā ir absolūtās zem. Un tas nozīmē to, ka tad, kad tu atražo Izaku, tad tev ir gandarījums, tāpēc, ka tu visu laiku dzer biezu pienu un biezu medvēdi. Ja. Lūk, ir kaut kas kolosāls, sāta sajūta. Ja. Lūk, ko tad ko tā piedāvā tā teikt Ēģipte? Piedāvā rūpts saknes vai ne tā, ja? Mums viņi saka, patīk vai ne, kā saka, ja, nu, večiem ir tīpašo, ne, bet dilīts mamīt vajag ēst, dilīts vajag mamīt ēst. Ja. Īzaks apsolītā zeme, redziet, un tas ir mam, es gribu šo apsolīto zemi, bet starp manu Īzaku un starp manu Izmēlu un starp manu Īzaku ir tuksnesis, jūs saprotiet, lūk, kas ir interesanti, ja? Ir tuksnesis, kurš man jāšķērso, vienkārši kurš man jāšķērso. Manām pārmaiņam uz to, lai es beidzot ieraudzītu un piedzīvot savu pienu un medu savā dzīvē, ja? Un ka man kristīgā kvalitāte pārviešās ar milzīgu sāci sajūtu, ja? Ar fantastisku sāci sajūtu. Mēs visi esam ceļā uz to, mīļie cilvēki, varbūt, ka ne visi bauda pienu un medu uz doto brīdi, ja? Tas ir taisnība. Mēs esam visu vēl ceļā. Un arī, teiksim, tas dualisms, es šodien kaut kā padomāju par to, ne par to, nu, par polaritāti kaut kādā veidā. Es tā padomāju par to krustu, ja jūs saprotiet, ir tā horizontālā līnija un tā vertikālā līnija. Faktiski man gribētos uzrakstīt uz tā krusta horizontālās līnijas netaisnība, un tas, kas nāk no augšā, ir taisnība. Un tā taisnība ieaurbjās netaisnības sirdī, un satriest tur visu lupat levels, ja? Un es saprotu vienu lietu, ja, ka Jēzus Kristus principā parādīja savu krustu nāvi ar to, ka pieblies viņam rokas, pieblies viņam kājas uz tā krusta. Ja. Un faktiski tevi sodīs arī tad, kad tu būsi taisnis, un tevi sodīs tad, kad tu būsi netaisnis. Ja. Izvēles nav nekādas. Ja. Tu vienalga saņemsi savu. Ja. Un ziniet, tas ir interesanti. Tad, kad tev tiesās pasauli par to, ja faktiski, zinām, es nezinu, man liekas, ka tad, kad Dievs radīs tevi absolūti iekšē diskomfortu un pilnīgi iekšē nepatīkamu sajūtu, tad, kad tu būsi rīkojies netaisni, ja, ne Dievi interesēs un tā tālāk, ja, bet izdabot cilvēkiem, izdabot, varbūt, teiksim, reliģiskām autoritātēm, vēl kaut kam izdabājot, ja, bet tu zini, kāds ir tavs Dievs, ja, un tu jūtīsies ļoti draņķīgi savā vienotnē, esot kopā ar kuru. Bet redziet, ja es cietīšu par taisnību pasaules netaisnības vidu un apliecināšu lietas pareizi un skaidri, ja, kā es esmu pārliecināts tā, kā es te stāvis savēlāk nevaru, ja, un tagad tev bliezīs virsū, tu saprat, tu vienkārši esi neizkustināms. Ja. Zini, kas ir interesanti, tu aizies ar prieku, tas būs salts, ja, kaut kas ļoti patīkams. Tā ir kolosāls sajūta. Ja. Tev ir uzbrukuši par tavu taisnību, ja, tāpat tev piecementēs vai netās. Un tāpēc saku, lai saku, ka vienīgais, kas var tev paglābt no šī, kā saka, no šīm te sāpēm, ir nomirt, ziniet, forši, atkal mēs pie tā pieteramies, atkal mēs esam turpat, ja, nomirt, vajag nomirt, ja, aizlūksim kungs, lai baznīca te nomirs, lūdzu, pārvēt baznīca kapsētā, ja, un tad tur sāks kaut kas nākt augšā tāds, ļoti nebīs, ja. Es baidos, ka kāds man nesaprot, ko es runāju, es te nenovēlu nevienam nāvu, atkal kādu pa kādu nāvu mēs te runājam, ja, dažādi veidi nāvus, ja, nu labi. Un, ziniet, man kaut kā, es nezinu, vai tā bija tendence vai kā, bet es vienkārši sāku analizēt, un tur pavērās tie lauki. Es jau trešdien sūdzējos, ja, kad es pirmdien lasu Bībeli, es otrdien lasu Bībeli, es sēžu tur, ja stundām, viss man paiet, nav vārdu. Kāpēc man tā ir, ka pēdējās divas dienas man dod? Ja, un attiecīgi, un tad tik spēja rakstīt, un tā, tad tu caurām dienām sēdi, un caurām naktīm tu sēdi, vai ne, kā saku, un tad tā, es gribēju tā, nu, ka man nedēļa sākumā atnāk vārds, un tad Vai ne? Kā saka, tu to līdz sestdienai mieram, vai ne? Visi sagatavs, visi ir foši, ir lēks, tās pilnīgākais mies un tā. Nē, viņš tev iebliež pēdējā brīdī, tu saproties, ja? Un iebliež tā, ka tu naktī vairs gulēt, ne? Tu vienkārši celies augšā, un tev tur viss vārās, nu labā nozīmē, ne? Tā dzīvo, ka pamāz neliekās, ne? Un ziniet, man vienkārši ienās doma galvā, ja kā ir ar Pāvi un kā ir ar Pēteri, ja pa Pēteri un Pāvi. Divi šādi apustuļi, Pēters un Pāvils, un es ieraudzīju kaut kāds interesants detaļs. Un ziniet, ko es gribētu faktiski, nepavēlti Bībele aprakst Pēteru, bet tagad ļoti daudz. Arī Pāvils faktiski pats sev saka, kas viņš tāds ir. Faktiski Pēters tur neko nesaka par sevi, ja tur kāds apraksts šī gadījumā tie visi evaņģēlī un apustuļi darbojas, ja teiksim tā. Bet tās Pētera kvalitātes, teiksim tā. Viņš nav tikai tajā aspektā, kā mēs zinām, ja ka tā ir trīsreizēji Kristus noliekšana, ja. Nu, kāds varbūt vēl teiks, ja, ka viņš tur mēģināja kaut ko iestāstīt Jēzum Kristum, viņš tad zina, ko atkāpies no manas sātana, vai ne? Bāms, ja, man nosaukuši pa sātana, man atliek tikai apvainoties, ja, un izvēlties citu dievu, ja. Viss, ka šitas nedēļ, ja, viņš man te nosauca pa sātana, ja, šausms, vai ne? Un tad ir jautājums, vai esi vēl ticis sātans, ja? Var jābūt, ka viņš arī šausi garām, varbūt viņš melo par manu sātanu vispār nav. Tāpēc, ka ziniet, kas paliet, ja, dogmatika, es atļaušos teikt, ka to ir dogmatika principā šīm lietām koķetē, ja, pavisam nopietni, ja. Un tā ir ļoti liela kļūda, ja.
Lūk, tā ir, vai ne? Un ziniet, un Pāvils raksturo sev vienkārši drausmīgi. Vienkārši drausmīgi viņš sev noraksturo. Tas ir Timotejā galotiešiem vēl kaut kur, jā, viņš noraksturo sev vienkārši briesmīgi. Viņš faktiski bija bandīts, viņš bija zvērs, viņš bija reliģisks fanātiķis, ja, kas godīgi sakot mauc tā, ka nemetās un vispārējais. Viņam bija prieks pa Stefanu nav, viņš jūtēja gandarību, viņš bija sadists, viņš lamājās kā jūrnieks. Ja. Tu viss tas ir pilnīgi un galīgi, ja. Tu vienkārši lāsti bija riņķi, kaut un viņš bija nopucēts ebrejs tā, ka zin, tur nemaz klāt nepieskarsies. Ja. Vienkārši no līdz viņš bija ideāls ebrejs. Un, ne. Un es domāju, ka tiem kristiešiem, kur fano par Izraeli, ne, bet Izraeli forši lieta, kur fano par ebrejiem, neaizmirstiet, ka es konkrēta ebrejs tā konkrēts cilvēks. Ja. Ar konkrētām problēmām. Nu, beidziet tur viņus kā saka adorēt. Ja. Es nezinu, tas arī kaut kāds pilnīgs sviests. Ja. Ir normāli cilvēki, mums jābūt normāli attieksmē pret ebrejiem. Es aizstāvu Izraels interesu tuvos aizstumos un es stāvēšu par ebrejiem. Ja. Bet es taču netaisos, ka ne, es saku, nu, viņi arī draņķi. Ja. Ļoti atvainojas, ja kāds tas aizvedā. Es neesmu antisemīts, bet viņi draņķi. Tāpēc, ka es saku vēlreiz to, ko viņi dara perfekti, vai nu slikti, vai labi, jā. Bet perfekti, bet perfekti, jā. Komunisms ir nācis no viņiem, un kapitālisms arī nācis no viņiem, jā. Kā viena tā otra, jā, patieski piedalīšās šajā te celtniecībā, jā. Bam! Atombumbari. Atombumbari, jā, pareiz, jā. Un tā tālāk, un tā tālāk. Un redziet, un bet tāpat laikā pa Pēteri, ziniet, kas ir interesanti. Pēteri raksturo kāds, un es saprotu, ka tas ir Dievs, Pēteri raksturo kāds, pirms viņš vēl nebija glābts. Un faktiski Pēteri raksturo ar visām viņa problēmām, kā Jēzus Kristus sekotāji. Viņš taču tur sekoja un purvs. Un visās tur īpašības, ja ka jūs sāksiet analizēt, jūs ieraudzīsiet. Redz, ko viena kvalitāte sekoja viens rakstu veids, seko Jēzum Kristum, saprotiet, seko, vai ne? Un tur viss tas notiek, vai ne? Redziet, Pāvils tāds bija tād, ka viņš jau nebija sastaps Jēzus, viņš nekam neseko, viņš seko tikai savai reliģijai, jūs saprotiet, jā? Un viss. Bet tā, ka viņš atgriezās, tur es vairs nevienu otru nedzirdu, ka Pāvils ir norakstrots slikti. Pirms tam, jā, šausums, vai ne? Pēc tam pilnīgs lūzums, jā. Bet Pēteris vēl nemaina savu funkciju, viņam vēl ir problēmas arī tā, ka viņš jau pat ne tikai glāzis, bet kristīts arī svētajā garā. Viņš jau nav vēl tur tiek identificēts ar zināmām problēmām, jūs saprotiet, jā? Un tad es redzu, ir divi lielu, ir Pēteris un ir Pāvils. Un es, kad sāku mēģināt viņus analizēt, tad es saprotu vienu lietu. Attiecībā uz Pēteri jūs zinat, pa ko ir runa. Jūs zinat, pa ko ir runa, jā? Kas ir tie Pēteri pārmantotāji, vai ne? Un ja es saprotu, ja es analizēšu Pēteri, tad es saprotīšu, ka es daudz ko sākušu saprast pa galīgo iekšējo stāvokli katoļu baznīcā, jā? Kopumā vispār. Katoļu politikā kopumā vispār. Ja es pētīšu un studēšu Pēteri no rakstiem. Ja? Ja es studēšu Pāvili, tad es saprotu, ka Pāvils faktiski ir brīvbaznīcas tā tie persona. Tā kā mēs esam kristieši atkal sadalīti divās daļās, jā, mēs esam vai nu Pētera sekotāji, vai nu Pāvila sekotāji. Vai nu ir Pētera baznīca, vai nu ir tā teikt, jā, tiešām Pētera baznīca, vai arī Pāvila baznīca, tā mums te ir, tā mums te ir, tā mums te ir. Mums ir kā viens tavu otru sev izvēlties lūdzu, jā. Mēs visi iesam apmatēt Pāvila baznīca, jā, visi, čo. Tur laikam nav tas kikeri gulgšā, vai ne, tur vien, viņš ir brīvs no tā visi. Man kaut vai vien maz nijāms, kaut vai vien maz nijāms. Nu, varīt kā to noignorēt, nu, Juri, nu, tu te tā zini un tā. Es saku vēlreiz, klausieties lūdzu ar sirdīm, man te nekas nav jāiestāst. Tie man personīgie pārdomi, tā teikt, iekšējā pārdomi, tā pasauli, kā es mēģinu saprast lietas un tā tālāk. Pāvils saka tā galotiešiem. Viņš saka tā. Viņš tur 3 gadus aizgāja, bišķiņ tā te pastaigājās un palasīja sēmas arā, bija tūkstnesīgi, saprototies, bišķiņ padzīvojas tur kāds 3 gadus. Kopumā viņš tur tā kā tika no Dieva berzēts, burzīts un veidots un kausēts un ņurcīts un zāģēts un šķērēts un plosīts un bradāts un nicīts un es nezinu, gabliņos tā te skaldīts un tā tālāk. Nu, apmēram 14 vai 17 gadus, nu tur strīdās par šo tur lietu. Ok, es tā sapratu, nu labi. Pāvils 14-17 gadus, jā, rīt, nu tad viņam tā teikt atvērās durvis un tad viņš tur plies kā apustulis pagāniem vai nekāda. Pēterim tā lieta notika ļoti ātri, 3 gadu garumā un visi gatavs, viss notiek, jā. Viss notiek. Bet es saprotu, Pāvils, teiksim, aizgāja uz Arābiju un pēc tam, no Damaskas aizgāja uz Arābiju un pēc tam viņš faktiski atgriezās Jeruzalemē pēc 3 gadiem. Atgriezās Jeruzalemē pēc 3 gadiem, kas tajā laikā bija, kā saka, jā, šīs reliģiskais epicentrs. Atgriezās tur un teiktās teksts. Tad 3 gadus vēlāk es nogāju uz Jeruzalem iepazīties ar Kēfu jeb ar Pēteri. Un paliku pie viņa 15 dienas. Es gāju iepazīties. Un es saprotu vienu lietu. Tajā pantā man liekas ir apslēpta divi tādas svarīgi nosacījumi. Ir jāpaiet faktiski iekšējām sagatavošanas kaut kādām tādiem procesiem, kas acīm redzot Pāvilam bijuši 3 gadu galumā, lai es tagad varētu iet uz Jeruzalem un tagad satikties ar Pēteri, jo viņš arī kā sāk tik gatavos 3 gadus, vairāk vai mazāk.
Un es tagad jāaiziet tur un tātad iepazīstos, un man vajag apmēram 2 nedēļas, lai es viņu izkūstu, jo? Nu tā apmēram, lai es viņu iepazītu, jo? Un man šīs te moments patīk, ka Pāvils gāja iepazīt Jēzus. Lūk, mēs esam Pāvila baznīca, vai ne? Svētā Pāvila baznīca mēs esam, jā? Un mēs tad to tajā momentā ejam iepazīt Pētera baznīcu, vai ne? Ja Pētera kā tādu, vai ne? Es domāju, ka te ir zināma veidā cilvēka ar kaut kādu briedumu pakāpu, teiksim tā, jeb kaut kādu apskaitījus pakāpu, jā? Ir, nu tā, tā kā, nu pacelieties biču augstāk un paskatieties no augstākām pozīcijām un perspektīvas uz šīm lietām. Iepazīties ar Pēteru. Un tad es domāju, ka es varu iepazīties ar Pēteru savu šo te. Savu šo te, un te ir pietiekami daudz informācijas, ļoti daudz informācijas, lai tu saprastu vairāk vai mazāk un sāk studēt viņu raksturu. Un tas neatrobežojas tikai ar to, ka viņš trīs reizes noliecis Jēzus Kristu. Tur ir daudz kas vairāk, jo. Daudz kas vairāk. Un kad tas pārsteidz, ka principā analizējot Pēteru, tu paver vaļā katoļu baznīcas durvis un tu to redzi. Un tas tur ir iekšā. Un tas tur stāv, jūs saprotat? Un tas tur dzīvo, tas tur elpo, ja? Un tas tur ēd, ja? Un tā ir tā asinsrita. Es saprotu vēlreiz, mēs tiešām kaut kādā veidā jā, gribas tā salīdzināt. Lūk, divas baznīcas, jā, brīvbaznīca un lūk, ortodoksālā baznīca ar savām atšķirīgām asins sistēmām, ja tā var izteikties. Un tāpat laikā apos dzīvo svētais gars. Es nesaku to, ka katoļu vidē nedzīvo svētais gars, dzīvo svētais gars katoļu vidē. Nerunāsim par šīm lietām, bet es saku vēlreiz, ir limitēts tas, tā pārstāvniecība, devis pārstāvniecība. Ļoti daudz ir kas limitēts, jā. Absolūti limitēts un ierobežots, jā. Un tas nozīmē to, ka principā tas ir jautājums, cik plaši var piedāvāt debesis, svaigumu, skaidrību, vienkāršību, īstumu, dziļumu, tā tālāk, ja lūk vienu vai otru baznīcu, jā. Un tad es saprotu vienu lietu, ja tu gribi piedāvāt brīvus baznīcas, tev pašam ir jābūt, brīvus debesis, tev pašam ir jābūt brīvam, jā. Maksimāli brīvam, jā. Maksimāli, tāpēc, ka jā, debesis ir vienkārši fantastisks, jā, nu superīgs viņas ir, jā. Wow! Un Dievs! Un tu iekšā, un tu mēģini ievilkt šo garīgo gaisu savās plaušās un kaut kas, es nezinu, tad nu tev piedāvā to tradīciju, tev piedāvā vēl viņš tās nepareizās formas, tas ir tik garlaicīgi, tur latiņu valodā kaut ko runā, es neko nesaprotu, jā. Aizēju uz pareizticīgi, ja tie tu bliežu kaut kādā senkrievu valodā, tur neko tu nevar saprast, vai nekā saka, viss tas tā tur notiek. Tu neko neesi iegūsi, ja tu vienkārši esi apmuļots, jā. Neko tu neesi iegūsi. Man dzīvē vajag atziņas, mīļā cilvēki, ja man jāaicau šo skaudro dzīvi, man vajag atziņas, es iešu uz baznīcu, un tagad es tā, kāda katedra man kaut ko piedāvās, ja ko viņi man te piedāvās, ko es dabūšu, ko es nedabūšu, ja? Kāds, teiksim, sludinātājs vai kāds, teiksim, Dieva kalps, es klausos, ja es tiešām no viņam saņem kaut kādas ļoti spēcīgas lietas, ja? Tas mani veido, tas man kā, iepšos esmu tradīcija vērgs, tradīcija vērgs. Ja tu esi tradīcija vērgs, tad ir čau, ja tu sēdi uz ēzeri, tas sēdi ir nosprādis, ja? Nekur viņš nenes, ja? Nekur, ja? Pārtakots ir grib, ja? Viņš tikai smird, ja? Un es esmu pārteicis, ka cilvēki, kas ir bijuši iekšā tur, viņi izvēlās nomainīt šīs te iespējas, ja tā teikt ar faktiski nomainīt absolūto zemi, zinām, vai ar Ēģiptes piedāvāto garīgumu, ja. Tāpēc, ka Ēģipte arī bija baznīca, bija. Ēģipte bija, kā saka, svētā tauta, ja, kurus apsargāja Kristus asins, ja, šī negadumā jēra asins uz aplodām, ja, nāvs eņģels gāja garām, bija tieši tur, vai ne? Bet tāpat laikā viņi vienalga viss bija ieslēgtā vidē, brīvības tur nebija, tāpēc, ka faraons tur, kā saka, noteica savu, ja. Un vajadzēja nākt mozumu, ja, no tūkstneša. Lai attiecīgi ievest tajā visā kārtību un izvest laukā. Paši viņi nebūtu izgājuši. Nekādā veidā viņi tur nebūtu izgājuši. Viņi tāpat sēdē, tur jau bija viss ierasts. Tur viss vienāds, sakot, 400 gadu, jo no paudz uz paudz, visi pārmantos. Tu saprotiesi, viņi zin, kā tos ķeļies taisīt augšā, vai ne? Ko tur ēst un tā tālāk, grauž burkāns, aizvar samas grauž burkāns, ja? Un viši tie momenti, vai ne, atdilītē. Un tā. Un jābūt ir kādam, saprotiesi, kas atnāk no citas dzīves telpas, ja? Kas zin, kas ir plašais tūksnesis, es tur ganīgi avis, es zin, kas tas viss ir, vai ne? Es satikos ar tegošu krūmu tagad un es eju pie jums zēņa. Čau, es esmu viens, aiz manis nestāv 400 gara liela praviešu strīpa. Es esmu viens. Būs laikam jāpārliecinīt un kā. Dievs, kas sūta. Mums muzičkai vai no fonšu. Un ziniet, es gribēju tā teikt, ka faktiski, ja tā skatās, tad Pēteri viens, teiksim, no tāds, nu tie atkal tā dipolāra lieluma, gan rīz varētu teikt tā, ja, ka Pēteri vairāk vai mazāk raksturo pašpārliecinātības sevī. Savukārt attiecīgi raksturo pārliecību Kristu. Pašpārliecinātība sevī vai pārliecība Kristu, lūk šī te momenti, vai ne? Un es domāju, ka faktiski mēs nedrīkstam nomainīt ticību, ja, ar kaut kādu pašpārliecinātību vai vēl kaut kādām tur lietām, ja, un tas ir diezgan bīstam un tā tālāk, ja. Un ja tu esi pašpārliecināts, ja godīgi sakot, tu esi bīstams cilvēks. Man jābūt ir pārliecinātam Kristu, ja. Un tad man ir vienalga, bet ja es esmu pašpārliecināts, ja, tad godīgi sakot, man ir problēmas ar lepnumu.
Ziniet, es atļaušos te tagad višķiņ palasīt, jo, un tāpēc, kad un tad skatīšos, kā man tiem komentāriem te ies, bet man negribas tā kā palaist jau višķīs te nianses garām, un tad, nu, palasīsim višķītiem, ja? Jā, jau esam iestrēpušies. Tad Pēters un Pāvils mums ir divi liecinieki. Un redziet, kas lai jūs man vēlreiz saprast, es mēģināšu šoreiz atgādināt. Pēters bija Dieva cilvēks. Pēters bija Dieva cilvēks un tāds arī palika līdz galam. Bet viņi pavadīja arī šī gadījumā kaut kādas izteiktas nepilnības, ko Bībele nav noslēpusi. Ja? Tas faktiski bija traucējoši. Ja? Un tas faktiski atsedz, ja lūk šo ticības veida, teiksim, nu, tā teikt, trūkums, ja tā var izteikties. Un bija Pāvils, kas arī, protams, ir svētā gara kristīts. Abi divi viņi bija kristīti svētajā garā. Diemžēl tagad ir tā, ja, ka tikai Pāvila baznīca ir kristīts svētajā garā. Kristības svētajā garā apiet, ja tradicionālā baznīca apiet šo jautājumu, kas ir ļoti, ļoti svarīgs jautājums. Jo tāpēc, ka tad, kad tu esi kristīts ar svēto garu, tad tu iegūsi spēku no augšienes. Ne tikai to, bet iegūsi pamatā spēku no augšienes. Un tagad, kad tu esi garīgs stiprs, tas nozīmē to, ka tu uz meliem neparakstīsies. Spiediens būtībā karos ar tevi. Jo viņš nevar ieņemt tavu dzīves telpu tik viegli, tāpēc, ka tev pretī stāv Dieva spēks. Ja baznīca nav ietērta ar šo te bruņojumu ar spēku no augšienes, tad es saprotu vienu lietu, tā baznīca ir ievainojama. Tā baznīca ir viegli piesārņojama ar muļķībām, un tā baznīca ātri akceptēs melus, ja tikai tāpēc, ka viņai nav kristības svētajā garā. Ja. Un viņa arī nesludina par kristības svētajā garā, viņa to arī nedara. Ja. Tāpēc, ka nav piedzīvojuma. Es ļoti atvainojos. Bet atkal šie dipolārie momenti, ko es skatīju tagad, ja kaut ko vajag. Ziniet, kas ir interesanti? Es to nezināju. Šitie te varianti. Izrādās, ok, vai nevis kā, nu, es sakādēju, un tur ir kādi šitie, tur kādi šitie varianti, tas šitās bija, es jau viņus nesaprotu. Man vien amerikānie teica tā, ja, ka šitas nozīmē, I love you, ja, nu tā, ja, tas ir I love you, ja, šitas ir atkal sātam, ja, tas, nu, Bet šitas izrādās, ja, ir 6, 6, 6, ok. Mums te atnāca atklāts visiem, ja. Kā iet ok, 6, 6, 6, visi ripot, ja. Miera nav setītnē, nav tikai sešnieki, ja. Tagad šito nofilmēs, un tagad ieliks tur kaut kādās YouTube, ja, un šitas mācītājs, te sešnieks vicim pa gaisa, mēs jau zinām, Adventīs nāc man virsū, tā kā zināt, tanku, draugs. Ne tikai sešnieks, pēc tam tu ilgi kaut ko citu. Jā, tas ir. Visādi žesti. O, oh, Jēzus. Tā kā vienu sakot, es ir pateikt vienu lietu, jā. Ir kristieši ortodoksālā vidē, ir kristieši. Tāpēc vēlreiz sakot, mēs nenokritizējam cilvēku tikai tāpēc, ka viņš ir ortodoksālā baznīcā. Nu, šīnī gadumā vai nu tā ir pareizticība, vai nu tā ir, teiksim, tradīcija baznīca, varbūt tā, es nezinu, kāds termins izvēlēties, jā. Bet kurā gadumā ir tur kristieši. Tas būtu jārespektē un jāciena. Man tikai viņš ir žēl, tāpēc, ka tur viņi maz ko saņem, jā. Faktiski viņš tur baro, faktiski pat maizes uzskat, jā, vispār tur kaut kas tāds no tā ir, jā. Un, protams, ka faktiski viņi dzīvot spēja izšķir nevis viņu piedarību baznīcē, bet viņi dzīvot spēja izšķir viņu attiecības ar Dievu. Tas ir skaidrs, ja viņam ir lūkšana valoda, ne, bet lūkšanās ir attiecības ar Dievu. Viņš arī stāvēt pie savas ikonas un nezinu, ko tur vēl, bet ja viņam ir valoda, kur viņš vēršās pie Dievu un nosauc viņu vārdā konkrēti, tad es uzskatu, ka viņam ir kontakts ar debesīm. Neatkarīgi no tā, ka tur stāv kaut kāda bilde priekšā vai kaut kas tamlīdzīgs. Ja. Klausies viņam pareizes, ko viņš teica tā, ja. Ikonas, nē, mēs nepielūdzam tēlu, kontūras, mēs nepielūdzam, bet mēs godinām to pašu tur māti. Nu, tas ir, kad ir šitā, te, nu, tad ko, kas, ko, tad tas ir tavs attaisnojums. Viņš teica tā, ka ikonas ir Dieva vārds krāsās. Jā. Dieva vārds krāsās. Nu, tad es domāju tā, nu, kas ir tie, kas tur mālē tās visas lietas? Kāda viņi tie ir? Ja es viņus nepazīstu. Un es arī nepazīstu to, kas tur uzzīmēs. Es viņu nepazīstu personīgi. Ne, kas tas tāds viss ir? Tu varam identificēt to tur. Es vienai māsai vienreiz jautāju, kas jums ir teicis, ka tā ir Dieva Māte Marija? Kas jums to ir teicis? Zīmē viņas visādas un dažādas, vai ne? Un man ir vēl viens jautājums, mēs jau varam aiziet jau vispār, kā saka, ja? Jauno Mariju, ja jūs zināt, no kurienes nāk vispār tas pacelšanas kults, ja, tā dogma, ja, tas ir vienkārši pārsteidzoši, ja, ko tur Pīs 12. Ir izdarījis. Ja. Bet ir kurā gadījumā? Bet ja tā padomā tā, vēl tas man uzjautrina. Godīsliet, man tas uzjautrina. Es saku vēl, padomāsim višķiņ, tāpēc, ka tie kaut kādi argumenti lūdzu, pasaka man kaut ko, iebilst man kaut ko. Bet ja viņi jauno Mariju, un visi jauno faktiski vajadzētu, ne vecāk par 16 gadiem. Tas nozīmē vienu lietu. Harašo, tātad viņi 16 gadus. Jēzus Kristus piedzina 33,5 gadus, viņš kāds ar nokalpoja. Nopaļosim 34 gadu. 16 un 34, tā kā Jēzus Kristus beidz krustā, tur gāja un vispārējais, tātad mātei, tā jauna vai Marijai, tie 50 gadu, vai ne tā?
50 gadus veci, viņi bija noteikti. Tad man jautājas, viņi novecoja vai viņi nenovecoja. Ja jau viņi ir uzrauti pat taisno uz debesīm, kā viņi uzskata, ja pat taisno uz debesīm, ja, tad es zinu lietu, pat Jēzus neuzkāpa par fiziskām miesām augšā. Ja. Pat Jēzus neuzkāpa par fiziskām miesām augšā. Tu to savus dupes augšā neuzcels. Ja, ja viņš arī neparaugs, viņš nepiesārņo no debesis. Ja. Tikai tāpēc vienkārši tu dzīvo savā šitā māla pikucī. Ja. Un redziet, un tad ir vēl jautājums, ja viņi arī tāpat sagaidīja svētā gara spēku, viņi tur sēdēja, paties, un 50 gadus viņi dzīvoja bez svētā gara spēka, jo svētais gars nonāca arī pār viņu, apustu darbos tā ir rakstīts. Ja. Nu tad kāpēc neres tik elementāras lietas, bet nu labi, laikam tas nav tas jautājums, par ko tad būtu jārunā. Bet tas ir interesanti. Tad viņi pārvērtās miesā citā vai nē? Jo tāpēc, ka saproties, tad, ka zīmē tur kaut ko uz ikonas vai nē, tad es pasaku tādu vienu lietu, tas ir Jēzus Kristus pirms augšām celšanās vai pēc augšām celšanās. Tāpēc, ka viņi bija atšķirīgi. Kurš te ir uzzīmēts, kas mums te būtu vai ne? Tas pirmais, tas noteikti bija ebrejs, bet pēc tam es tikai šaubos, ja viņš bija ebrejs. Pareizi, tā ir augšām celtā miesa, tā ir cita kvalitāte, tā ir mūžīgā miesa, ja slavas pilnā miesa, kāda ir mēs dabūsim. Ja? No tavas labvietības nekas pār nepaliks, saprotiet, ka tu uzbliezīsi augšā, vai ne? Nekas, ja tu nebūsi ar koku, tu neieies, vai ne? Un no dainām tur, un nezinu, ko tur vēl, un pastāvās, saprotiet, un kaut kur daina tēviņš tev, saprotiet, pie ķēdes piesies, kā sunīts būs staigās, tā ir man vērtība, saprotiet, ja? Kultūra vērtība un tā tālāk. Nu, tā nacionāļi man noraks, ja? Pēters un Pāvils, abi šos jaunās derības personāžus apvieno daudz, kas kopējas. Abi bija tā kunga izredzētā apustuļa. Abi satikās ar kungu darba procesā, Pēters pēc zivu zvejas ezerkrastā, bet Pāvils savu aizņemtībā vaļā, jo draudzes ceļa uz damas. Abi redzēja to kungu, viņš redzēja fizisku, tas redzēja garīgi. Pēters, tālāk abi tika izsūtīti tā kunga misijā, viens pie jūdiem, otrs pie pagāniem. Abi bija kristīti svētā garā, tātad abi ietēlta spēku no augšienas. Abi iesaistījās jaunās derības vārda tapšanas procesā, abi bija dedzīgi savas ticības un pārliecības cilvēki. Restīvi Pētera vēstules ir un Pāvila vēstules ir, jā, ļoti daudz. Abi ticēja tām pašām kungām, abi bija svētā gara vadīt, abi bija svētā gara kristīt, abi bija svētā gara mācīt, abi pavadīja brīnu un zīmes. Un laikam varbūt vēl kaut kas. Taču ir kaut kas, ka šos abus divu cilvēkus raksturo tomēr atšķirīgi. Tā piemēram, Pēters bija precēts, Pāvils ne. Es nezinu, kāpēc viņam tur celibāts pastāv, bet nu lēnu baliet. Pēters savai kalpošanai tika gatavot 3,5 gadus, Pāvils 14 vai 17. Pēters sarakstīja tikai divus vēstules, Pāvils vēstules 14, ja pieskaitām vēstuli ebrejiem. Pētera misijas lauks bija šaurāks nekā Pāvilam, jo Pēters bija sūtījis tikai pie ebrejiem, savukārt Pāvils pie pagāniem. Un arī pie ebrejiem, kā pēdējiem. Pēters Dieva draudzi nevajāja, bet Pāvils gan. Taču Pēters aizliedz Jēzus Kristu trīs reizes, bet Pāvils ne reizes. Ir atšķirīgās lietas, jau šādas, kad teiksim, nianses un tā tālāk, vai ne? Tā kā sanāk, galviem šiem cilvēkiem ir daudz kā kopē, bet arī daudz kā atšķirīgā. Un te tāda analīze, mēs varbūt bišķi paiesim malā, tā teikt, nu neaiztiksim tagad šo te baznīcu vai šo te kristīgo vidi vai šo te kristīgo, teiksim, pasaules daļu. Gribas izcelt vēl kādu ļoti atšķirīgu, bet svarīgu niansu šajos abos cilvēkos, kas faktiski raksturo divas zīmīgas pieejas kristīgajai ticībai un pašam kungam šodien. Ja uzmanīgi raugāmies uz Pēteri, tad nevar nepamanīt, ka šajā Jēzus sekotājā mīdīt kā divas personības raksturojušas īpašības proti. Tur ir cilvēciskā un dievišķā tā miksls zināmā veidā, ko Bībele arī neslēp, ja? Bet ja gribam miesiskā un garīgā tāps Jēkabs un Izraels, acīm redzot, tur iekšē kaut kādā veidā nokompletējās. Savukārt, ja raugāmies uz Pāvilu, tad šeit pēc viņa attiešanās cilvēku vairāk raksturo dievišķās dabas izteiktību nekā viņa cilvēciskā natūras esamība. Restīvi, Pētri ir gan Dievs, gan cilvēks, viņš Pāvilā vairāk laikās dominē tieši Dievs, nevis cilvēks. Viņš maz viņa valoda, kā tu te redzi, ja, kā viņš te visu to lietu skatās un pēt, ja, tad viņš ļoti, ļoti daudz runā par iekšējiem pārmaiņas procesiem, viņam ir ļoti svarīgi, kas ir cilvēkā tāda. Viss viņa lūkšana valoda, viss tas, kā par ko viņš iestājās, viss tas, viņš vienkārši grib uzlabot cilvēku iekšējo dzīvi, iekšējo pasauli. Man liekas, ka mūsu lūkšanas bieži vien, kad tu klausies, ja, uz to pat nav virzīts bieži vien. Ir vairāk tikai ārējā komplektācija, nevis tā iekšējās pasaules uzlabošana pārmaiņas dzīvi mūsos, lai mēs faktiski uztvērtu dzīvi jau pavisam savādāk. Ja? Nu, tāpēc. Pāvils savās abās epistolās izteikt faktiski uztvērt tādus, nu, ja tam daudz kas ir, bet nu, faktiski man gribētos izcelt it kā tādus tiesas procesus, ko viņš uzsver pie draudzes un cilvēces kopumā. Bet Pāvils ļoti daudz runā par nomiršanas procesiem. Sev, grēkam, visam kam pasaulē, tā tālāk.
Un es domāju, ka te arī tas moments, ziniet, kas paliek visu laiku, teiksim, reliģiskā vide, reliģiskā kristīgā vide uztur spēkā cilvēku vainas apziņu, nevis cilvēku taisnības apziņu. Tā ir atšķirība. Un ja tu visu laiku esi tā teikt vainīgs pie grēkiem un kaut kādām nepareizībām, tas nozīmē to, ka tu visu laiku faktiski atrodies zem draudīgā Dieva, kas visu laiku tikai tev tavs Dievs ir pieprasīgs Dievs, ja? Tikai kaut ko neizdarīt, tā ir vedzība, tā nav brīvība. Tas kā tas pie to runā. Un tāpēc es atdomēju, ka Pēters arī runā par šiem te sot procesiem, ja, kā saka, ja, viņam ir tas mea kulpa, mana vaina, ja, principā uzturēt spēkā visu laiku šīs te lietas. Bet ziniet, kas paliek? Grēka apziņa cilvēkā ir intensīvāks apziņas līmenis, bet viņš ir sekāks nekā dieva taisnības apziņas līmenis. Tāpēc, ka taisnības apziņas izjūta ir dzīves sirdī, saprotiet, un tas ir dzīves. Bet tāpat laikā, kāpēc viņš nav tik spēcīgs un tāds ir kā pārliecinošs, viņš nekliedz tev ausī, kaut gan viņš arī var to darīt. Ja? Tāpēc, ka pamatā dieva balss dominē kā klusa balss. Viņi neuzbaužās, viņi nemācās visu, viņi klusu, un tāpēc mēs pieredzam visu ko, kad cilvēks palaiž garām kluso balses, atai skaitā vai nekā saka, un mēs darām kaut ko troksnī, ja? Un mēs trokšņojam vai nekā saka. Es nesaku to, ka harizmātiskā vīda nevar trokšņot, es esmu trokšņojams cilvēks. Ja? Vispār kaut kur es esmu arī troublemakers, ja? Tas arī fakts, vai ne? Nu, dotajā momentā notieties kādu tur tribulierēju, vai ne? Pa nomiršanu, jā. Un redziet, ja tu esi nomiris, tas nozīmē to, ka tu esi klausīties spējīgs. Ja tu esi nomiris, tas nozīmē, tas ir visaugstākais pazemības veids iepratīt Dievam. Nomiršana. Iekšēji nomiršana, ja? Tā ir super lieta. Ziniet, es vēl tā padomu, man tas pārsteidz agrāk. Jūs ziniet, tas teiksi, grēka algi nav. Viņš saka, ka nu gaiši Pāvils saka savās aicinājums mums, ja? Nomirt vienai pozīcijai, nomirt daudzam kam, miesai, sev, pasaulē, velnam, bauslībai, visam jānomirst. Bet nomirt grēkam. Arī to viņš saka, nomirt grēkam. Ziniet, kas ir interesanti? Tā nomiršana Kristu, ka tu esi, ka tevi mirst, tu nomirst grēkam, jeb nomirst nāvei. Tāpēc, ka grēka algi nav. Super, vai ne? Tu vairs nepārstāv nāves intereses, kas locās kā otrs. Saprotiet, tu vienkārši uz nāvu vairs neredzēji. Ja jūs man sapratāt, par ko es te runāju, saprotiet, ja? Tā ir super lieta vienkārši. Un tas ir jautājums, cik lielā mērā mēs esam nomiruši vienam, otram, trešam, ceturtam, piektam tiem, no tiem visiem tiem nosauktajiem. Ja? Cik lielā mērā es esmu miris grēkam, lai nāve neiejauktos manā dzīvē, saprotiet, ja? Nu, tie ir procesi, jā. Nu, labi, komentāri. Redzīt, tas raksturo divas domāšanas veids kristietībā, kur vien pārstāv negatīvs sots, bet otra apžēlošana un nomiršana. Redzīt, tā nomiršana arī svētība, tāpēc, ka nomirušam cilvēkam, lai cik viņš draķīgs arī nebūtu bijis. Ja Dievs skatās, ka tevi daudz, kas nomirs, jau kad izvērtojas nomirs pilnībā, jā, tad gotiskot miljoni neko nepārmet taču, ne? Nu, praktiski neko nepārmet. Un vienīgais, uz ko viņš ir spējīgs tā teikt, jau viņi vairs nomērdēt vēl vairāk nevar. Jā. Vienīgais, ko viņš var darīt, tad ja tā iejaucās Dievs, jā, tad tā ir augšanas celšanas, vai ne tā? Un to vairs nošaut nevar, jā. Bišķiņ par to, jo ziniet, kas paliek, kāpēc es par to varbūt akcentēju šo te uzmanību šīm te lietām. Tāpēc, ka es saprotu, ka šie jautājumi tomēr ir aktuāli garīgās dzīves, tā teikt, nu mūsu staigāšanā Kristu, viņi ir aktuāli visai Dieva tautais uzskat. Vienalga kādā baznīcā to arī nesēdēt, jo kādos baznīcas solos to arī neatrastos. Viņi ir aktuāli. Tie pārveids procesi mūsos, vai ne? Un arī vēl viena lieta, ja? Jo, tieksim, tā paša spētīgā nomiršana tevi, tas nozīmē to, ka tu, principā, nomirst arī tradīcijām. Tas vairs tev nav svarīgi. Tu reaģē tikai uz debesīm. Ja? Un debesis tev tradīciju nepiedāvā. Debesis tev neielpako Dievu tev vēlamā kastītē, ja? Nu tā, smuki, šito Dievu es gribu, es viņu ņem, ja? Čau, es vēl pieliku viņam bildi, ja kas tur iekšā, es nezinu, iespējams, ka Dievs, jā, viss bums, jā, es paņemu šito boksu, vai ne? Baigi iekantēt tā garīgā dzīve tur sanāk mēģināt, ne? Dieva vārds ir sēkla, kam vajadzīga ir laba augsne. Šo augsni veido pīšļi, kas nāk no mūsu nomiršanas procesa dziļuma un realitātes. Un, nu, tur vēl daudz visādi aspekti, labi, lai paliek. Pāvils saka, ka viņš mirst tik dievs. Komentārs, tās ir nepārtrauktas bērs, kurā cilvēciskā rakstura, kurā cilvēciskā natūra atkāps nemirstošā Dieva priekšā. Tās ir bērs, kas nospēlē atvadu stavam es. Ir labākais šajā lietā ir tas, ka tu mirsti, bet Dieva vārds tevi ne. Super, vai ne? Dieva vārds paliek tu pat, viņš ir tavos pīšļos, ja tā var izteities, tavā māla pikucī, kas saucās mies, vai ne? Tā ir, ja? Ne, fiziskais tēmenis tev funkcionē, ja saprotiet pareizi, ko tiet runa.
Tad saprot, un tad es saprotu vienu lietu, Dieva vārds turpina savu dzīvi arī tavā nāves punktā. Viņš turpina savu dzīvi. Tev viņš tev nav atstājis, viņš tev nav uzgriezis muguri. Viņš tev tikai, kā saka, ņem savu krustu un tad staigā man pakaļ. Nomirst tā labkārtīgi un staigā man pakaļ. Ja? Viss, Dieva vārds arī faktiski tas, kas mūs ved. Un tas ir jautājums par to, cik lielā mērā es saku vēlreiz vienā vai otrā baznīcā, ja šī te nomiršanas dziļuma intensitāte ir klātesoša konkrētā kristīgajā publikā. Ja? Mirt ir labi arī tādēļ, ka šī letālā dzīves stadija piedāvā totālu pazemību. Nekas nav tik pazemīgs kā cilvēks, kas mirs sev, savai miesai, pasaulē, grēkam, vēlnam un bauslībai izņemot Dievu. Mēs Dievam nemirstam. Noviruša cilvēka pazemība ir piedāvājums Dievam, kas vēlas mūsu glābtās dzīves nevis atstāt kapā, bet tās augšām celt saviem personīgiem nodomiem. Ja mēs mirstam visam augstāk minētajam, tad mēs mirstam visam, kas ir negatīvs un bezdievīgs. Visam. Tas nozīmē to, ka es būšu pozitīvs cilvēks, ja es kārtīgi nomirs, es esmu pozitīvs cilvēks. Es esmu pozitīvi domājuši un pozitīvi uztverošs cilvēks. Arī tad, kad apkārt ir vienkārši briesmas un apkārt ir tums un apkārt ir šitas viss, ja, tu esi pozitīvs cilvēks pēc būtības. Ja. Tāpēc, ka tu visam šitām te esi nomies, tu uz to nereaģē tikai tāpēc vien, ka tas tev bāžās visu, bet viņš nevar neko te visu, tāpēc, ka tu esi slīgs. Ja, cauri, nu tādā ziņā man iekarīts. Un tā ir atkal super lieta. Ja. Rezultātā mēs iegūstam dzīvi. Kas spējīgi reaģēt un pārdzīvot tikai labo, un tas ir Dievs. Dievs ir baudāms arī tad, kad dzīve tāda nav. Un te viena atziņa. Mēs mirstam ikdienas, lai dzīvotu pareizi. Mēs mirstam ikdienas, lai dzīvotu pareizi. Lūk, kas ir svarīgi. Tāpēc es arī tagad skatu, ja teiksim tā, mēs varam atrasties vienā vai otrā baznīcā. Bet tieši šis te moments, ja cik lielā mērā, vai teiksim tas, ka es esmu pie ikonas, vai tas, ka es esmu pie vienas vai otras tradīcijas piedarīgs, vai tas ir pareizi vai nē, mana nomiršana to pateiks man priekšā. Viss, vai es to atbalstīšu vai nē. Tāpēc, ka man ir jautājums, vai to ir iedibinājis svētais gars, vai to ir, kā saka, iecēlis svētais gars, tad kāpēc mēs jūtamies tik labi un brīvi, ka mums tas nav vajadzīgs? Man vienkārši nav vajadzīgs tās pekels, ja? Nu nav un caur, vai ne? Un tagad tad viņi tur, es domāju tā, nu, es esmu pie luterāņiem tur, jā, pa ceturtdienā. Un viņi tagad uz Ziemassvētkiem grib dabūt gatavu visu to altāru tur un tā tālāk, tas viss ir skaisti un jauk un tā tālāk, jā, un viss, un tur viņi ņemās tur putekļi, tur iet pa gaisu un viss tas, un tad tur tas darba vadītājs, kas ir kristietis, viņiem tur tāds konflikts iekšēji notiek, es sēžu tur dzertu teju, šie tur bedžēja savā starpā, es domāju, wow, man jau vienu brīdi likās, vai vispār tas luterāņu draudz cilvēks ir glābts, jā, kas, ka tur, jā, un tie neko mierīgi, jā, tur baigais konflikts viņiem notiek. Bet es domāju, Tu iegūti naudu par kaut kādām pilnīgi nevajadzīgām lietām, ja. Tu remontē, ņemās, tur, ja, tu visi tur ir līdzekļi jau iekšā. Un es domāju, redz, kā baigā neapskaidro, un liekas, ka tas ir svēts un pareizi, ja, nu, protams, tā par to altāri taču sanāks, tā teikt, dievbīgi cilvēki, pilnīgi pareizi. Bet pēc būtības, ja, faktiski, ja, pēc tā varētu ļoti labi iztikt, ja. Ja būtu tikai apskaidrība, ja, bet nav, ja. Pie visu tā nevar nepieminēt arī tādu paradoksu, ka ja tiek mirts grēkam, tad tiek mirts arī pašai nāvei. Šāds secinājums rodas no patiesības, kas apgalvo, ka grēka algi nav. Tātad mirt grēkam nozīmē mirt nāvei. Tas nozīmē, ka nāve atnes nemirstību visiem, kas gatavi mirt tajā kungā. Ja? Turpinot domu, ir jāsaprot, ka šis process nebija svešs jaunās derības dižgariem, teiksim tā. Ja? Piemēram, Jānis Kristītājs teica, ka viņam jāiet ir mazumā. Kāpēc? Tas ir tāpēc, ka Jēzus un pastāv Dieva aicinājums pieaugt katra cilvēka dzīvē visā savā pilnībā, ja vien šī dzīve gatava atteikt ambīcijām, kurš to liec. Tas ir Jēzus un pieaugt mūsu. Un ziniet, es savā laikā klausījos Derek Prince un visu viņu grāmatas es izlasīju un tā tālāk, bet Derek Prince pateica vienu lietu, ja, ka principā reliģija piemīt, viņš ir ļoti mierīgs tāds, ja starpkonfesionāls skolotājs bīdos un tā tālāk. Ne, viņš saka, reliģija principā atražo lepnus cilvēkus. Atražo lepnus cilvēkus. Tāpēc, ka redzēt viņi vārdi, jā. Mēs te varam, mēs varam izpatīt Dievu, mēs esam tādi ļoti svēti un tādi ļoti pareizi, vai ne? Un tāpēc atkal jautājums, ja cik lielā mērā mani ir kaut kas, kas ir aizgājis mazumā, un cik lielā mērā ir kaut kas, ja kas faktiski ir pieaudzis lielumā, šī gadījumā mans Dievs. Arī apustulis Pāvils sludināja un apliecināja savus personīgi, paklausies uzmanīgi. Tāda interesanta teksta, bet klausies lūdzu uzmanīgi. Arī apustulis Pāvils sludināja un apliecināja savas personības nulli, kas sareizināt ar Dievu, deva viņam unikālu vienādojumu, kuru matemātika savā eksaktajā loģikā ietilpināt nespēj. Sareizināt savu nāvu ar Dievu ir solis, kas sperams visiem, kas grib dzīvot neiznīcīgi.
Par ko te ir runa? Lai ko mēs nesareizinātu ar nulli, gala rezultātā mēs vienalga iegūsim nulli, ja vien šis reizinātais nebūs Dievs. Es saprotu, tās ir tāds vārds spēles vai kaut kā tamlīdzīgi, bet man godīgi saprotu, tas patīk. Ja? Sareizini savu dzīvi ar Dievu, sareizini viņu, ko tu iegūsi rezultātā. Sareizini savu dzīves nulli, savu pilnīgo bankrotu, ja, savu pilnīgo neizdevašos dzīvi. Sareizini ar Dievu. Ja? Un tu neiegūsi rezultātā sapostīt dzīvi kubā ja? Vai kaut kādā pakāpē. Ja? Ko mums mēs sareizinām? Tas nozīmē to, ka vienmēr sakot, saudies ar viņu kopā, saliecies kopā ar šo te lielu un bezgalīgo. Nu, viss, vienkārši viss, esi aprīts, noslīcis Dievā, es nezinu vēl kā. Ja? Nākamais vēl viens ļoti svarīgs aspekts, ja nespēks, jo ja tu esi kārtīgs miros, tad tu esi arī kārtīgs nespēks, tā teikt, vai ne, kā saka, produkts. Nespēks, ko raksti katru aicina atzīt, ir norāda, ka Dievam mūsu spēks un varēšana nav vajadzīga. Harizmātiskā vīta, tagad es brukšu visu tiem harizmātiķiem, kaut kā es tāds pats vien esmu, ja? Es esmu turienes, no tā plaukt, vai ne? Bet nav viņi drosmīgi pateikt to, ka es nevaru. Ja? Nav viņi drosmīgi padzīties savā nespēkā. Nav viņi drosmīgi. Mēs visi te, vēlam Latviju, mēs vēl nezinu, ko tur izdarīsim. Vai ne? Tu neko nevaizmilšā tev neiedos. Ja? Un tad jautājums, kam dot? Pasaka labāk, ka tu nevaizmilšā, ja? Kad ja tu Dievs neiejauksies, es nevaru. Neko es nevaru izdarīt šo jautājumu. Neko, ja? Nespēks, ko raksti katreiz aicina atzīt, ir norāda, ka Dievam mūsu spēks un varēšana nav vajadzīga. Dieva visvarenība ir piedzīvojama tikai tur, kur cilvēku varēšanai tiek svinētas atvadas. Kungs iedvesmo ceļ mums nespēku ar sevi tā, lai dotu iespēju svētāk ar spēkam izpaust Dievu īsti un pilnā apjomā. Paties harizmātisms notiek tur, kur paša spēks tam vairs nav atlicis. Harizmātisms, kas ir svabats no spekulācijām, ir svabats no miesas piespēles to izpaust falši. Ja? Nu, īpaši tā harizmātiskā vidi, nu, atceriesimies 90. Gadus, es neku te ir no 90. Gadiem, ir te bijuši vai nav bijuši, vai ne? Es arī biju tajā kolektīvā iekšā tur, vai ne? Oh, ko tik mēs tur nedarījām, vai ne? Ņēmāmies tā, ka pa maz neliekās, ja? Un tad tajā vai nekās ar nopucētie tādi pareizie šitie visi, vai ne, visiem tiem tribambasiem un tā tālāk skapjās, nu trakā māja, jūs gribat teikt, ka mēs esam tādi visi ļoti kantēni pareizi, visi tur mana vaina, bet jūs taču, kas zvēri jūs tur ņematies, ja? Viens ņaud, viens tais kikeri, es atceros vienā draudzēs, vienreiz bija uz Dievkalpojumu visu, tur mās kūliņoja putiski, un taisīgi tos kūliņus tik apsvētīgi, saprotiet, ka visam kājiem man ievels pa galvu, es sēdē aizmūrē, saprotiet, un tur kūliņoja visu, un baigais Dievu pārdzīvojums, saprotiet, un man jāiet ir kā saka ārstēties. Vai tie poti notiek, un tas viss saucās harizmātis, un dzīvā draudz, ja? Es domāju, ka vajag nopiet, man liekas, ka tad ir iestēst tās inspekcijas laiks, nu kaut kā vajag noliņsvarot to laiku, ja? Mēs nu baigi te bandam to visu, vai ne? Nu baigi ņemamies, vai ne? Bet man patīk pārdzīvojums, tāpēc, ka arī Bills Johnstons teica, ja, ka reliģija nepiedāvā pārdzīvojumu, ja? Viņi tev piedāvā kaut kādas atziņas, bet viņi tev nepiedāvā pārdzīvojumu, ja? Un pārdzīvojums ir vajadzīgs, mīļie cilvēki. Ja te svētais gars nonāks un tā, mums te ripināsieties pa grīdu, ja? Nav problēma, es tev palaidīšu galdiņas malā, lai jums te viegli ripojās, ja? Ripoja pa trepēm, lai jāiet ārā uz, ja, darīt, ko jūs gribat, nav problēma atmot sākās, ja? Forši. Bet tikai svētajā garā lūdzu, tikai svētajā garā. Man patīk viena māsa, saskatījušies pie savā laikā tos Toronto atmūļu, ja? Tur pamatā viņi tā galvenā tā, tieksim, tā reakcija uz svēto gāru it kā, vai ne? Ja šitie visi, nevar parunāt visiem uzreiz, vai ne? Radīgi sāks nepaut raudz, vai viss izveidojas, vai kā viņām pašām tā, vai es nezinu. Es saku, nu visu laiku šitie gājami, tagad tu ieej vienā laukbodē, kur arī pārdev, ja? Visiem pārējiem viņi pārdod normāli, viss desas, sies, ko vajag, nevajag, viss normāli, vai ne? Ienāk tagad vēl viens tristiets, ja? Nu, māsiņa iesver man teika, pēkšņi sākās, vai ne? Kur tu autobusā nerausties, ja? Kur tu vēl kaut kur nerausties, koncertā, teiksim, vai kur tu tur ejies, nezinu, vienāk, kur parausties tur varbūt, ja? Es šito nesaprotu, ja? Nu, tas nav garīgums, mīļie cilvēki, ja? Es drīzāk identificēšu tavu garīgumu, tad, kad es klausīšos, ko tu runās, ja? Ko tu stāstīsi, kādas tavu atziņas, ja? Un tālāk un tāprojām. Tas tevi identificēs kā garīgu cilvēku. Es neesmu pret to, es zinu, ka vajag būt arī bērndārzam. Es esmu par visu galdu noklāšanu, lai tur ir putkrējuma galds, saprotas, un lai tur ir kā sāk ritīgs zivs un ritīgs vai nekā sāk antekops, ja? Par visu strīpus es, ja? Točin. Ja mēs būsim te paigiet tā tie karbonāts rijē, ja? Nu, vajadzētu kaut kādā ķīsau iedzert, vai ne? Nu, kaut ko tā, vai kompotu, es nezinu, kaut ko tā. Nu, reizi mums vajag vien kompotu, ne, bet ķīsai dienā, ne? Zivs dienu ceturtdienās, mums ceturtdienās Dievkalpojumu nav, tas iet garām, neko darīt.
ķīseles, jau kā jūs šodien teko, vai ķīseles gatavēsiet, man citai sagītu, sakoties, pilnīgs bubars, jau. Pēters savās epistolās, ja prestītajās vēstulēs, jau nespēka privilēģijas tā kā neraksturo, taču Pāvils par tām atgādina vairāk kārt. Arī Jēzus kā cilvēka dēls nevarēja neko, taču kā Dieva dēls, visu, ko varēja tēvs, visu, ko varēja tēvs. Es laikam šo te vēl dažas rakstvietas, ja, un tad es lieku laikam punktu, ja, es esmu tikai ieskrējies, mīļo cilvēki. Lūdzu, nesakiet nevienam katolim, tāpēc, ka es negribu tos cilvēkus, ka mums te notiek šitādas lietas. Es, protams, jokoju, sakiet gan, tas mīl Jēzus, viņš atnāca. Ko tu mīli vairāk, savu pāvestu vai Jēzus? Nu, protams, ka Jēzus. Nu, bet tagad es saku salīdzinēt tas ar, nevis ar pāvestu, bet ar Jēzus. Es salīdzinos ar Jēzus, zinu, kāds ir standards, es tagad skatos uz viņu. Es nezinu, viņš salīdzinās, ko viņš salīdzinās. Nu, labi, tas tā. 5.19. Jānī ir tāds teksts, ja, tad Jēzus turpināja, paties, divreiz kārtīgi, viņš to pārliecību spēja to pateist, paties, ja es te neplētēju, ja. Es jums saku, dēls no sevis neko nevar darīt. Jā, viņš neredz tēvu to daram, jo ko tas dara, to arī dēls dara tāpat. Tieši šī te, kā saka, tas kop muskulis, ja tikai faktiski tas, ko Dievs liek, faktiski norādas mums, ja. 3. pāns tur pat, ja, es no sevis nespēju darīt nekā, tas ir Jānis 5. nodaļa. Es no sevis nespēju darīt nekā, kā es dzirdu, tā es spriežu, un mans spriedums ir taisnis, jo es nemeklēju savu gribu, bet tā gribu, kas mani sūtīs. Ja tu gribi būt brīvs no savas gribas, nomirst, ja. Toči, tu vairāk neko negribēs, ja. Vienīgais, kas tev būs atlicis, ko gribēt, tas ir 6.38. tur pat. Es esmu no debesīm nācis, lai darītu nevis, ko es gribu, bet ko grib tas, kas mani sūtīs. Un tad es saprotu vienu lietu, ja mēs saprotam pareizi gribu kā tādu un nostājamies pareizās gribas pusē, tad es saprotu vienu lietu, mana dzīve nevar būt norakstīta. Nu, nevar būt norakstīta. Pat arī tad, ja es sēdēšu cietumā, ja? Varbūt es arī nebraucu, ja es braucu ar tramvajiem vai braucu ar maršrutu taksometriem, vienalga, ja? Tas arī neko nenozīmē, ka man nav mašīna līdz ar to kaut kā tā, nu, Dieva griba nenotiek. Nenotiek gan. Dievu gribi braukt manā tramvajā, ja? Nu, reti, ja, bet nav nekārši uz vecumā grāvu tramvajā. No, ja es negribu mašīnu tagad, man nevajag mašīnu, lieciet jūs man vierā savu mašīnu, ja kāds tagad iedomājas, es tagad pārdošu savu māju, nopriek šodien mašīnu, ja? Nepēc tu, tev, es tev atdošu atpakaļ to mašīnu dzīvo tajā māju, tajā mašīnā atpakaļ. Māja tev vairs nav, zin. 8.28. vēl tāds ir teksts, ja, tad Jēzus sacīja, ja, kad jūs cilvēku dēlu būsiet paaugšanājuši, tad jūs sapratīsiet tikai tad, ka es tas esmu, ka es neko nedaru no sevis, bet runāju, kā tēvs man ir mācījis. Ja. Tur rakstīs, ka svētais gars mums mācīs un atgādinās visu to, ko Jēzus mums ir, kā saka, Jēzus ir sacījis. Un vēl pēdējais, ja tas ir Efeziešiem, vēl viens tāds diezgan tāds, nu, raksts, labs raksts, galvās kā no mēkās. Efeziešiem 1.19. Teikt tā. Un cik pārlieku liels ir viņa spēka mērs, kas parādēs pie mums ticīgajiem darbodamies tādā pašā vispēcības varenībā. Kādi viņš parādīs Kristu to uzmodinādams un no miroņiem un sēdinādams pie savas labās rokas debesīs. Augstāk par ikvienu valdību, vāru, spēku, kundzību un ikvienu vārdu, kas tiek minēts vai nu šīnī vai nākamā laikā. Un visu viņš ir nolicis zem viņa kājām, bet viņa pašu visās lietās iecēlas pa galvu draudzē. Kāpēc es to tiem tā lasu? Pareiz. Nu, doma ir tāda. Tu rakstīs tā, ka faktiski mūsu pozīcija ir jābūs faktiski virs šīs pasaules, kā saka, spiediena. Redz, jau faktiski, ka te ir runa par to, ka faktiski augstāk par ko? Augstāk par ikvienu valdību, vāru, spēku, kundzību un tā. Tas nozīmē to, ka principā man jācien valdība, man jācien viss šīs te lietas, ja man jācien, ka tu rakstīs, ka godāji gan ļauns, gan labs, ja tās priekšnieks un tā tālāk un tā projām, ja. Bet es zinu vienu lietu, man garīgo dzīvi neietekmēs valdība. Man garīgo dzīvi neietekmēs ir citas varas, ja kas kaut kādā veidā stūrēs man uz vienu vai uz otru pusi, ja pieņem to baznīcu, nepieņem to baznīcu, ticēt, neticēt vai kaut ko tamlīdzīgi. Viņi to man neietekmēs. Ietekmēs svētais gars, kas stāv pārvi šīs pasaules spiedienam, kā tādam, ja. Tas būtu tikai tā jāsaprot. Un tāpēc, tad, ka pasaules spiediens spiež man visu un izaicina man rīkoties, ja es to nedarīšu, ja mans aicinājums nav to darīt, iekams es to neesmu sadzirdējis no tēvības, ierozīs no tēvības. Viss. Mums nav jāreģē uz spiedienu, mums jāreģē uz svēto garu, jo tas ir tas, ko es gribēju pateikt.
Un tāpēc viņš svētajā garā paceļ mūs visus, ja šiem te, kā saka, visu šīs pasaules telpas, ja, lai mēs nebūtu viņus ietekmēt. Un tas pats attiecās arī uz baznīcu. Jo mīļie cilvēki, lai uzturētu visu šito te cehu, ja tādā darbībā, ja to nevar savādāk kā tikai faktiski zem zināms reliģiskas spiediena. Ietvešot bailes, ka tev būs anatēma, ja. Jo ziniet, arī Pēters tur lādējās, ja Pēters lādējās, ja un ar to anatēmu arī viņu tur, kā saka, ja kad ja tu nebūs uzticīgs draudzē, tev būs anatēma, ja. Visi no tā cilvēki baidās, ja aiz atziņas trūk un tā tauta tiek čakarēties, vai atvainojos, ja. Tad ej tu prom, pieši kā man, ja. Es ar savā laikā biju pie Lutriskās baznīcas, tā kā it kā piederīgs jau sāku tur, ja. Bet es saprotu vienu lietu, tā kā man sirds deg par Jēzu un vēl vairāk, es zinu, ka tas piedāvājums ir ļoti skops, ja. Nu, ļoti skops, ja. Tavs sirds deg plašumā, tu gribi vēl un vēl un vēl un vēl. Es lieku punktu. Vēlreiz piedodiet, ja jūs man neesat sadzirdējuši, tāpēc es vēlreiz teicu, klausieties lūdzu ar sirdīm un mēģiniet saprast, par ko iet runa. Es neuzbruku kristiešiem, ja vispār es neaiztieku kristiešus nu, reliģiskajā, teiksim, garīgajā telpā. Ja? Es runāju par vienu faktiski bīstamu institūciju, reliģisku institūciju, kas pēdējā laikā sev parādīs vienkārši trakiem. Un es domāju, ka tagad ir pienācis laiks, tāpēc, ka tas visur pasaulē notiek, ja, ka cilvēki tiek informēti un neaiziet lūdzu ar aizspriedumiem, mēģināt salīdzināt lietas, skatieties, vai Bībelē tā ir un tā tālāk un tā projām. Sekojiet šim te lietām. Gal rezultāts jums pateikšu tādu vienu lietu. Pieņemsim, es būtu baigais dižgars te Latvijā, vai ne? Nu, pieņemsim, visas baznīcas, Latvijas baznīcas načaļnieks, bauss priekšnieks, Mitriķis. Baigais, zin, Un tagad saproties, man ir tāds kaut kāds stūvums ienāca galvā. Visas reliģijas ved uz vienu spici, ja? Nav problēma. Visas. Respektēsim, cienīsim. Tā ir klāja ņirgāšanās par vienīgo ceļu. Tā ir klāja ņirgāšanās par vienīgo ceļu, kas ir asiņains ceļš, un tas saucās Jēzus Kristus. Ja visi ceļi ved uz Dievu, ja, tad, kodīgs, ja to atļaujas vien kristīgi baznīcas pozicionēt, Ja tad tas ir kaut kāds absurds. Es nesaprotu, ja kā viens, teiksim, absolūti pasaulē atpazīstamā reliģiskās institūcijas galva var stāvēt ar šo te klaunu blakus, nu abi divi viņi klauni, stāvēt blakus ar to klaunu mošejā, zilā mošejā laikam, tu laikam zilē sanāk, es nezinu, mošejā. Viņš tur stāv, abi šī tā devainiekā saka, es tā domāju, kas tur notiek, viņi tur kaut ko pārdzīvo, kādu dievu te katrs lūdz, ja? Kā tas ir iespējams? Mēs jau te runājam par to, ka Dalaks nav trīsvienīgs, jūs saprotiet, viņi noliec šo te faktu, ja? Viņi noliec absolūti, ja? Un viņiem tad, ka viņi, es jau tevēju sakārdināšu tie, kas nebija, tad, kad viņi pieņem, ka no islama ticīgie pāriet kristietībā, tad viņi uzreiz saprot, ko nozīmē Jāņa 3.16, viņi uzreiz momentāli saprot, ka Dalaks to piedāvāt nevar. Alakam nav ko dot, bet mūsu tēvam ir ko dot, viņš ir tik ļoti pasauli mīlēs kā atēvs, ja? Vienīgo, kas viņam ir visdārgāko, ja? Kas ir pat pilnība, ja? Kas visu ir piepilnība. Šitie visi momenti. Un es nesaprotu, tev nedzīvo Jēzus Kristus, tas nozīmē to, ka vienā, ka tu kaut kur esi ienāc, kas ir kopējis gaismā ir tums, kas tas viss būtu, ja? Man liekas, tur aklam ir jābūt, lai neredzētu, kas ir pa lietu. Tu esi tik atbildīga figūra, tu esi pašā it kā spicē, kas faktiski it kā būtu respektējiem visā kristīgajā pasaulē, ja? Te uz tevi skatās, ja? Tu esi kopā šitiem, ja? Kas tas viss ir, ja? Tas nozīmē to, ka tev nav apskaidrības, kaut kas tev ir aizdambējies iet ļoti nopietni, ne? Es to nesaprotu, ja? Tur ir vēl fakti vienkārši kliedzoši. Un es kaut ko tādu redzu, kā vienkārši kristietis, saprotiet, kā vienkārši kristietis, ja? Es kaut ko tādu redzu, es neparakstīšos uz to, es neteikšu savu āmeni, tāpēc, kad es pateikšu tā, šitās te cilvēks, kas pretendē, ka viņš pretendē savu vikāro filijā dēļ, ka viņš pretendē tā te būt Dieva vietā, ja? Ja, ka viņš šitāds te muļķības dar, ja? Es iešu tu tajā mošajā un es pateikšu, zin ko, Jēzus Kristus ir dzīves, tavs alāks tur nekas nenozīmē, na čupjā, pie mums te ir vislabākais tusiņš, ja? Tā ir vienīgā strīpa, pie kur tu var satikt Dievu, tas ir vienīgais ceļš gaismas, ja? Šitas viss pāries nedara, ja? Ejam, nu, grib, negrib, ja? Citā es tev kopā nelūk. Tu lūdz, alāk es lūdzu nesko, ja? Nu, vai tad, kad tu lūdz savu Dievu, Dievu viņš neapskaidro, ka balaks tev stāv vien tums, ja? Nekādā vietā tev nav atklāsmes, nezinu, kā to saprast, ja? Mošajā, ziniet, vai ne? Man liekas, ka tas ir, es nezinu, tas ir. Tas ir trusības skaidrs, vai es nekam vēl, ja? Un vienalga, tas ir tik elementāri, ja? Taču nesaprot, ja? Viņi tur ir salasījušies, ja? Šitas te francisti, tagad ir jezuitā, te tādien taču pārstās, vai ne? Inteliģenti, vai ne? Inteliģenti taču, ja? Viņi mācās 10 gadus, ja? Vai tu kaut ko iemācītos. Tu neesi iemācījies vienkārši elementāras lietas, ja man tā liekas, ja? Nu, es tā ir arī viņa virstu taču. Un manī žēl, es saku vēlreiz, es negribu knābāt tur tās aitiņas, ja tā visie to ganā, pulka, es negribu aiztīt šos cilvēks. Viss atbildība ir šeit.
Viss atbildība, es šitie gribu ar tā, vai ne, kā saka tā, apsēsties. Nu, to ir šitie visi mūsējie, vai ne, tā, nu, liec augšā, man ir stāsts. Tā ir atbildība, ko tu liec iekšā cilvēku sirdīm, uz kurien tu viņus stūrē tā un izteities, ja viņi ļaujās, protams, vai ne? Es neļaušos nekādā gadījumā, jā, un iesaku jums darīt to pašu, jā. Ticiet man, kā es iezinu. Devis Tēvs, paldies Tev par šodien, paldies Tev par atvērtām sirdīm. Paldies, kungs, kad akmeņi pārvērtušais mīkstās švammēs, Dievs, paldies Tev, es Tev ļoti lūdzu, Tēvs, lai tauti ir apskaidrota, Dievs. Lai mēs zinām savas pozīcijas, lai mēs zinām skaidrību, kā mēs piederam. Kas ir mūsu klīns, kas ir mūsu platformas, Dievs? Kas ir mūsu dedzība, mūsu dzīvības spēks, mans Dievs? Kas tas viss ir, Tēvs? Es esmu iemīlējies, Dievs, kungs, bezprātā Tevī, mans Dievs, un es nevaru, šī mīlestība nevar būt gulēt kopā ar kādu citu garīgo pieredzi. Nav iespējams. Nav iespējams sadraudzēties, Dievs, tā ir netiklība, vistīrākā veidā netiklība, Dievs. Ja mēs norām šos palaiks nos, mēs ieraugam kaut kāds briesmīgs, drausmīgs lietas, uz ko centrējās Dievs, kungs, vēlī. Tēvs, Jēzus, vārdā, es Tev ļoti lūdzu, apgaismības un gudrības gars nolēžās pār katru no mums, mans Dievs. Un iedod šo pārliecības spēku no sevis, Dievs, kungs, katrā savā dzīvē akmenī, Dievs. Vai šī celtne, Dievs, kungs, ko Tu cel, Dievs, kungs? Nevis reliģiskā sistēma, bet debesis, ko cel, mans Dievs. Lai tā ir spēcīga un stipra, Dievs, kungs, nostāvēt vētru vidū, Tēvs. Mēs esam vienīgie dzīvie liecinieki, Dievs, patiešām, kas esam brīvi no visādām kaut kādām tradīciju važām. Mēs visi, Dievs, kungs, šajā pasaulē, Tēvs, esam vienīgie dzīvie liecinieki, kas ir gatavi, Dievs, kungs, iet augstumos, Tēvs, tāpēc, ka Tavu roku tur ceļ. Mēs esam gaismas pilsēta, mans Dievs. Paldies Tev, Jēzus. Paldies, un tajā mēs dzīvojam, Dievs, kungs. Un Tu viss ir nodrošināts, Tēvs. Paldies Tev, Dievs. Paldies Tev, Jēzus. Paldies. Es lūdzu, kungs, lai cilvēkos ir spēks būt drosmīgiem. Lai bailes, Dievs, kungs, vienkārši ir mīlestības, Dievs, kungs, izmēsts, Tēvs. Un tāpat laikā, Dievs, kungs, lai mēs operējam gudri, mans Dievs. Gudra tām atziņām, kas mums ir, lai zīvis nevis biedētu, bet zvejotu, Tēvs. Paldies Tev, Jēzus, paldies Tev, Lielais kungs, paldies Tev. Es svētu katru Dievs kungs šeit, katru dārdu dvēseli Dievs kungs, katru no šiem cilvēkiem, katru mans Dievs. Lai Tev svētās bruņas Dievs kungs būtu uz viņiem mans Dievs, ka viņi droši Dievs kungs dzīvo tālāk. Un kad cilvēki apzinās Dievs kungs, kad atlikušais dzīves laiks ir ļoti, ļoti nozīmīgs katram no mums, mans Dievs, ka mēs varam pārkāpt savus egoistiskās robežas, mans Dievs, un ieraudzīt kaut ko daudz lielāku un nozīmīgāku un svarīgāku, mans Dievs. Dzīvot Tev, mans Dievs, tas ir kaut kas neaprakstāms, tā ir cēla misija, mans Dievs. Es Tev ļoti lūdzu, kungs. Vai mēs pametam acis, Dievs, kungs, ārpus saviem privātiem laukiem, Tēvs. Un ieraugam kaut ko cēlu un nozīmīgu, Dievs. Šīs viss ir upurētas dzīves, mans Dievs. Tev nododas, mans Dievs. Tavā rīcībā, Tēvs. Tāpēc lūdzu, lieto. Tikai, lai Tavs prāts notiek visā, mans Dievs. Daņšus mēs apraidīsim debesīs, Dievs. Šeit arī būs, nav problēma. Paldies jums visiem. Paldies. Viss jūs bija tik pacietīgi un vēlreiz atvainojusies kādas aizskās. Nu tā. Kad Jēzus saka, vieglāk kamieliņu caur atat sāci, nekā bagātam ieiet debesu valstībā, nu katrs taču saprot, nav tik maz kamieļi, lai pat caur lāpam atats uz lielākā sacī izlīst. Bet ir Jeruzālēmas mūros vārti, kur saucas atat sāci. Lielie vārti ir vaļā pa dienu, un pa nakti aiztais lielos ciet, un ja tu tomēr tev vajag tikt Jeruzālēmē, tuksnesī ir augsts, naktī ļoti, tad tev ir jāiet caur šiem vārtiem. Un lai tiktu tiem cauri, pieved kamieli, noņem no viņu visas nastas, un tad, ot, es nezinu precīzi, vai viņam pat uz ceļiem tur tā kā jāielien, jā, ot, pat pilnīgi tā. Un tad dabūt to kamieli, iespiež iekšā, samet mantas, uzkrāmē atkal, un mūsu dzīvē ir brīži, kad mēs varbūt jūtamies, ka mēs spiežamies cauri, kā šī adata sacī, kad tev viss ir ciet, visas durvis, viss ir
apstājies un izbeidzies. Bet zini, tev ir divas iespējas. Vai nu pateikt, es tu nelīdīšu, un tu paliksi tuksnesī un varbūt nosalsi. Vai nomest visu lietko, jo ir divas iespējas, kāpēc tu netiec iekšā Jeruzalemē padāt sāc, vai nu tu esi pārāk resnis, un tad tev ir jānomēt viss liekais, vai nu tu negribi. Nav citu iespēju. Ja tu esi pārāk dūšīgs, tad es domāju, garīgā ziņā tev ir vienkārši kaut kas, ko tu velc līdz. Tas nebūtu svarīgi, kas tas būtu, kaut kas, ko tu esi pielicis Dievam vēl klāt kā nosacījumu. Vai arī īstenībā ir tā godīgi, tu negribi. Ja tu negribi, neviens tev to nespiež. Neviens tev to nespiež, pat Dievs tev nespiež. Ieiet Jeruzālēmē, ieiet mūžīgajā dzīvībā, saņemt visu to pilnību, ko viņš tev ir sagatavojis, ko viņš grib. Bet tev ir iespēja. Tev ir iespēja šodien skatoties vienkārši ar savu izvēli. Kas tad ir šī ieiešana? Tā ir tava izvēle. Tā ir tava izvēle, ko tu izdari un kurā tu paliec arī tad, kad tev noplēš nost visu, kas tev varbūt sāp tajā brīdī un liekas, ir tavs tev pilnīgi nepieciešams un tev tas pienākas. Tev to noplēš. Atļauj tam notikt, ja tu zini, ka tu ej pie Dieva, kurš tevs dēļ ir atdevis visi. Vienu iemeslu dēļ, lai to redz. Tu dzīvs. Es ticu, kungs, ka tu gribi, lai dzīvotu šo dzīvi nepelnītā žēlastībā. Tu netaisnīgs niec to, kas nav nopelnīts. Un aizmirsti to ļauno, kas manis izdarīts. Tu nāci manā dzīvē ar rokām pastieptām, kā jērs tu nāci kaujams un tiki krustās īsts. Tu nepelnīti mani no nāves izrāvi, tu nepelnīti mīri, vai izdzīvotu es. Jā, kungs, Jēzu, tā gais, manā sirdī tagad spīd. Jā, kungs, tavā žēlastībā es šo dzīvi dzīvoju. Jā, kungs, tavā žēlastībā es šo dzīvi dzīvoju. Piepildīts ar mīlestību, nepelnītu tavēju. Jā, kungs, tavā žēlastībā es šo dzīvi dzīvoju, piepildīts ar mīlestību, nepelnītu tavēju. Es ticu, kungs, ka tu gribi, lai dzīvotu šo dzīvi nepelnītā žēlastībā. Tu netaisnīgs niec to, kas nav nopelnīts, un aizmirsti to ļauno, kas manis izdarīts. Tu nāci manā dzīvē ar rokām pastieptām, kā jērs tu nāci kaujams un tiki krustās īsts. Tu nepelnīti mani no nāves izrāvi, tu nepelnīti mīri, lai izdzīvotu es. Tu nepelnīti mani no nāves izrāvi, tu nepelnīti mīri, lai izdzīvotu es. Jā, kungs, Jēzu, tava gaisma manā sirdī tagad spīd. Jā, kungs, tavā žēlastībā es šo dzīvi dzīvoju. Jā, kungs, Jēzu, tava gaisma manā sirdī tagad spīd. Jā, kungs, tavā žēlastībā es šo dzīvi dzīvoju. Un es nezinu, kāpēc tā un par ko tas tā ir dots, ka es varu dzīvi dzīvot un par visu sajūsmā. Būt uz debesīm, kad eju atvērtas tās tiešām man. Un arī tās atvērtas ir Tev ikdiena. Jā, kungs, Jēzu, Tavā žēlastība es šo dzīvi dzīvoju. Piepildīts ar mīlestību, nepilnītu Tavēju. Jā, kungs, Tavā žēlastība es šo dzīvi dzīvoju. Piepildīts ar mīlestību, nepelnītu tavēju.